kāpēc šodien šeit? Amen. Amen. Halleluja. Slāv Dievam, lai Dievs sveitī bērns, ne? Lai Dievs slāv arī par viņiem nāk. Halleluja. Halleluja. Kamēr bērni nav skrien, lai viss aiziet. Kamēr mēs iekārtojamies, pierakstam kaut kāds kladītis, kamēr izvēlkam. Man šodien aicināja, lai atnāk parunā par finansēm, par to upuri, ne, kas mums var dzīvēs palīdzēt. Un es nezinu, kā tev ir, es nezinu, man tas nesatrauc, varbūt kāds tas satrauc, tā, kad iet runāšana par finansēm. Vai nu, kad iet runa par kaut kādām desmitām tiesām, ja tev tas satraukums iekšā ir, tad Dievs runā uz tavu sirdi, var teikt kaut ko. Dievs runā, Dievs grib darīt tavā dzīvē kaut kādas lietas. Ne? Ja iekšā mums ir šī te satraukums, kaut kādas lietas, ka tieši par finansēm, jo Dievs tev varbūt grib dziedināt caur tādām lietām. Ne? Man tas dzīve nesatrauca. Ne? Es zinu, ka Dievs caur upuriem, caur finansēm, viņš dara liels brīnums. Un es esmu redzējis savā dzīvē, un es zinu, ka Dievs dara arī pie citiem, ne? Ja mēs nesam šos upurus Dievam. Ne? Un tas ir tavs tas apsolījums, ko Dievs arī saka, ja tu pienesi Dievam, un tu tic viņam. Tu tic šiem Dieva apsolījumam, tu tic, kā Malahi grāmatā teica, ne, ka tu atnesi Dievam šo desmitais, debes logu atverās par tavu namu. Un tur tālāk ir teica, ka viņš palīdzēdams šo Rīgo kukai maitātāju. Ne. Viss kaut kādas lietas ir, kas Dievs palīdz mums padzīt projām kaut kādas lietas, nu, mūsu dzīvē viņš mūs pasargā, ceļā ejot, darot kaut kādas lietas. Ne. Un Dievs ir vienmēr mums blakām. Dievs ir blakām, jo mēs brīžiem nezinām, kā svētais gars runā. Viņš citreiz, es nezinu, nu tev kaut ko saku, ne? Mums ir jāiemācās dzirdēt šī svētais gars, ne? Mums jāiemācās dzirdēt šī Dieva balsu, ne? Kad tev ir jāapstājās, vai kad tev ir, nu, jāizkā, vai ne, jāiziet kaut kur, vai ne? Jo tas mums jāiemācās dzirdēt ir. Ne, šo Dieva balsu. Un es zinu, ka vien tāda liecība man stāstīja, es pagājušu jau kādreiz kuldīgā to stāstīju, kad vienam cilvēkam viņam viņš tāds, nu, it kā sieva gāja uz baznīcu, bet pats viņš tā kā negāja uz baznīcu, viņš tā kā, nu, tā noliedza, ne? Nu, bet sieva gāja, sievas laika lūdza par viņu, ne? Un viņam viņš bija uzņēmējs pats, un viņš tur kaut kā viņam negāja tas biznes, bet viņš dzirdēja vienu balsi, kas viņam saka, tev ir tas jāizdara. Ja tu to izdarīsi, ne, viņš to dzird, to iekšē, to balsi, ne, un tad tev viss sakārtosies tavu darbību, ne, un viņš arī tā, nu, izdarīja to, ko viņš dzird šo balsi, viņš to un to atlaužiem, ja esalauž kaut kādu līgumu ir, ne, un viņam kaut kas sāk notikt tas savādāks tajā biznesā, un tad sievai, zin kā, jubulēja ir, un šis cilvēks, kad teikts, prasa, nu, ko tu sievu gribētu uzdāvinu, ne, sievas gribētu atnāc man kopā uz baznīcu, ne, Un šis cilvēks, nezinu, ko es iešu uz baznīcas, it kā iekšēji sākums protests, ne, bet, nu, tomēr viņš piekrīt, ne, kā sieva to prasa, ne, viņš aiziet uz šo baznīcu, un akal, zin kā, viss tur slavē Dievu, ne, un šī balsa akal saka, viņš dzird šo pašu balsu, nu, pacel rokas pie debesīm. Un viņš paklaus tajā balsi un atnāca šis svētais gars, un viņš pieņēma šo, nu, Dievu savā dzīvē, un viņš palika ticīgs, viņš gāja uz baznīcu, ne, un Dievs caur viņu varēja izlieties, ne, un viņš dzirdēja šo balsi, tāpatās arī mums jāiemācās dzirdēt šo balsi, ka mēs brīžiem, ko Dievs mums grib teikt, ka mēs nepaejam kaut kādām lietām garām, ne, ka mēs nepaejam lietām garām. It kā varbūt, ka mēs dzirdam kaut kādas lietas, ka mums varbūt jāapstājās. Varbūt, ka mums ir kaut kas jāizdara, ne? Un mēs nezinām, ko Dievs ar to saka, ne? Un mēs nevaram steigā paskriet garām kaut kādām lietām. Un es zinu, ka man darīs atceros vien tādu lietu. Es zinu, ka es braucu mājās no Limbažiem tur, un kaut ko iekšā jāapstājās, jāpieja pie interneta, zin kā. Un es tieši tur apstājos, tur tas benzīntanks ir statēls, man vajag apskatīties. Es ieeju, paskatos to internetu, man kaut kāds 10 minūtes, 20, nu, 15 augstākais aizgāja. Un tālāk es izgriežu ārā, pabraucu tur kaut kāds pāris kilometrus priekš, un baigā avārija. Toreiz pa visu to televīziju rādīja, arī pa panorāmu, toreiz tur tas notikās. Mēs nezinām, varbūt, ka Dievs man pasargā, ka Dievs teica, varam iebraukt tur iekšā. Ne? Es to nezinu, bet to mēs zināsim, ka mēs būs tur augšā. Ne? Ka mēs tur būs, tad mēs zināsim, kā Dievs mums pasargā.
jāsarga, bet mums jāiemācās ir paklausīt šī Dieva balsē, ko Dieva vārds arī saka, ne? Ko Dieva vārds arī mums saka, ne? Un šī paklausītāja liela, nu tāda svarīga lieta mūsu dzīvēs, kad mēs paklausām Dieva vārdu, vai nu mēs paklausām mācītājam, ne? Vai nu mēs paklausām to, ko runā šeit, ne? Jo paklausība tas nesīs mūsu dzīves, nesīs kaut kā tavā dzīvē rezultātu. Un es gribu padalīties vēl vārdu Salamana pamācības, 22. Nodaļa. Salamana pamācības, 22. Nodaļa. Un rīžiem es arī tāpat tās rīkojos nepareizi kaut kā dzīvē un sanāk kaut kādas tādas lietas, ne? Bet Dievs ko māca, ne? Un vispirms jau Dievam patīk, kad mēs esam Dievu priekšā pazemī. Un 22. Salamana pamācībā, 22. Nodaļa, tā ir. Un 4. Pantiņš. Teikts, pazemības proti. Kas ir šī pazemība? Tā ir, ka viņš saka tā, tā ir Dieva bības alga, tā ir bagātība. Ja mēs esam Dieva priekšā pazemīgi sirdi, ne, tā būs tavai dzīvei, kā viņš te saka tā, lai bības alga, un tā būs, ka tu bīsies šo pazemību, tu tici šim Dieva vārdam, tas tavā sirdī ir kaut kas svēts, ne, un kas te sam, ko viņš te stāvāk saka, ka tā būs tava bagātība, ne, tā būtu gods un dzīvība. Ne? Un tas ir tas, ko Dievs grib mūsos iedot, šo bagātību, godīgu un dzīvību, ka tu dzīvo šajā dzīvē ar šo apziņu, ka tev ir šī dzīve, milžīgā dzīvība, ka tu esi Jēzu Kristu bagāts. Ne? Ir tā pasaulīgā bagātība, bet to Dievs mums piemet klāt. Ne? Bet Dievs saka, lai mēs būtu iekšēji bagāti. Ja tu būsi iekšēji bagāti, tev nebūs tur jāsatraucās, vai tur kaimiņam ir šis, vai būt tas ir, draugam ir šis, vai var kaut kas tur labāks draugam. Tev pat to nebūs jāsatraucās, bet tu zinās savu iekšējo bagātību. Jo Dievs grib mūsos ielikt šo bagātību. Dievu vārds arī viņš māc, es pazemīgs Dievu priekšā, ieņem šo Dievu likumu savā dzīvē, savā sirdī. Nu, tu ieraudzies, kā Dievs darbojās. Ne? Ja tu esi Dievu priekšā pazemīgs. Un man vēl tāda viena liecība, es jau tā kulnīgā liecināju, atcītāji teica, ka man jāliecina ir arī, un es tur, nu, lauku, man ir tāds lauka īpašums, es tur, nu, roku aku, ne? Un tur man tur vīri, nu, to darbu, baigi smagi iet, bet es paņēmu šo rīksnieks, nu, kas ir tas rīksnieks, kas nosaka šīs vietas, ne, bet Dieva vārdā ir teikts, nu, ka tas nav pareizi, to nevar, nu, darīt, ne, un es to nebija tā padomājis, ka viņš, nu, tik slikts, es vienkārši paņēmu to, viņš tur it kā parādīja kaut kādas tās lietas, ne, un cilvēki tur man strādā jau kaut divas nedēļas, tur darbojās, un baigi it kā ilgs tas posums iet, un baigi grūtais māls ir, un neko nevar izdarīt, zin kā. Bet, nu, pirms tam man ir runa ar mācītājs arī, un mēs runājāmies, zin kā, un es iekšēji, nu tā. Bet mācītājs saka, ka tas ir tomēr slikta. Ne? Mums jāiemācās rīžiem paņemt šo pazemīgo vārdu, ko mācītājs saka, ka tas nav labi. Ne? Un es paņēmu to savā sirdī, bet pēc tam Dievs arī dod šo vārdu arī Salamana pamācību. Viņš ir pazemība, proti ir Dieva bības, alga ir bagātība. Nevis es uzreiz uz savu domu, es kaut ko izdarīju, bet Dievs iedēja man arī pēc tam vārdu uz šo paklausību, ka Dieva vārds arī saka, šī pazemība, proti, Dieva bības ir algi ir bagātība. Un kad Dievs, kad es to sapratu, es zinu, tā pienāca brīvdienas, es zinu, aizbraucu uz turieni, es skatos, zinu, kā jau 8. Grots ir, iet virsu un dziļums ir liels, un es tur, zinu, kā pieeba tās akas, un es vienkārši lūdzu Dievu, Dievs piedojies, rīkojies, es nepareizi. Dievs piedod man grēku, piedod to, ko es darīju, nepareizi rīkojies. Bet Dievs redz šīs uzskatot, ja tev ir šī te pazemīga sirds Dieva priekšā, un tu zini, ka Dievs ir tas, kas dod tavā dzīvē visu šīs lietas, ne? Ka Dievs ir tas, kas pavēra kaut kādas lietas un apstākļas, ne? Un pēc tās lūkšanas es tur vienkārši tur palūdzu, tur, un mēs aizbraucām mājās, un nākamā nedēļā es sāku atkal tur darboties, es teicu, nu, tie vīri tur un strādā tur un roku, un viņi tur kaut pusdienu tur ņēmās, zin kā, un it kā nav nekāds ūdens, nav, zin kā, bet it kā tā dubiļi tur rodās, smeļ ārā, zin, viņi aizbrauc pusdienās, nu, mājās pusdienās, tie cilvēki, un atbrauc apmēram, skatās, pilns ūdeni akari, kaut kā trīs grodi, ne, un kad Dievs ir tas, kas pārdabiskā veidā, nu, atnāk kaut kādas šīs lietas, ne, un kad tas ūdens it kā ieliek sūku, un tas sūds, mums nevar izsūkt, nu, nezinu, to ūdeni, kas tur ir iekšā, ne, kad Dievs atnāk uz šos mūsu sirds lūkšanā, ka mēs Dievu priekš
iekšā pazemīgi, nākam Dievu, Dievs redz savu sirdi, un ka mēs nepaļaujamies uz pasaulīgu gudrību, bet tā, ka mēs ieliekam Dievu rokās tās apstākļas, ne? Jo Dievs ir tas, kas tev palīdz un pasarga. Jo Dievu vārds, ko mācu šaku, jo pazemība proti ir Dievu bijības alga. Tā būs tava alga, ko tu ieraudzīsi savā dzīvē, kad tu bīsies šo Dievu. Tas nav priekš cilvēkiem, kad es te stāstu, vai es priekš cilvēkiem tur izliekos svēts. Nē, man dzīvē iekšēji pašam sevi jāsakārta, lai es būtu svēts, lai es redzētu šo Dievu bagātību savā dzīvē. Ne? Un ko viņš arī tam saka, es tā komatiņa, tas būs gods un dzīvība tavā dzīvē, jo tas tev pašam atnāks. Tu ieraudzīsi, kā Dievs svētais gars darbojās. Ne? Slāv Dievam, jo tas ir Dievs, kas dar tās lietas. Un šis te upurs, kas ir vajadzīgs, ko Dievs no mūsu dzīvēm sagaida šo paklausību, šo pazemību Dievu priekšā. Tā ir liela alga tavā dzīvē. Vislielākais, jo kur es biju rakstīts, tas man liekas, kur tas bija teicis kuldīgā, kad pazemība ir protā, tas ir labāks nekā upurs. Ne? Kur tā rakstīja, nāceros teikt, ne? Bet tā ir teikt Bībelē, jo pazemība ir labāks nekā upurs, ne? Jo ja tu esi paklausīgs, pazemīgs Dievu priekšā, Dievu vārdam. Un vēl ko gribu nolastīt Salomā šīs te... Mēs varam atvērt šito Jeremiju grāmatu. No 7. Nodaļa, Jeremija 7. 3. Un tā ir teikts no 3. pantiņa. Tā saka tas kungs Cēbots Izraēļa Dievs. Dariet taisnus savus ceļus un savus darbus. Tad es jums ļaušu dzīvot šīnī vietā. Jo Dievs, ko te viņš saka, ka mums Dievam patīk, ka tu rīkoji savu dzīvē, nu, savus ceļus pēc Dievu kaut kādu principu taisnības lietas savā dzīvē. Nu, ka tu rīkoji taisnīgi, pēc Dievu principiem, Dievu priekšā pazemīgs tu staigā. Ne? Es jau varēju jau it kā, nu, es varēju nepaklausīt Dievu un domāt, varētu rakt, bet es būtu neuzredzis to lietu savā dzīvē, šo ūdeni, es varbūt man jāroka galda jābar viss ciet, jāiet citā vietā, un ne, tas viss darīt. Ne? Bet tad, kad tu esi Dievu priekšā pazlaugt, tu dari taisnīgi savus dzīves, savus ceļus. Jo Dievs, ko viņš saka tālāk, nepaļaujoties uz viltus vārdiem, kad jums saka, tas ir tā kunga nams, tā kunga nams, tā kā tā kunga nams. Jo tikai tad, ja jūs nopmietni labosniet savas dzīves ceļus un savus darbus un visu savu rīcību, bet nesaskaņu gadījumos izturiesies pēc taisnības cits pret citu. Ne, jo Dievs grib, ka mēs savā dzīvē izturamies taisnīgi kaut kādas lietas, tad dar taisnīgs princips savā dzīvē. Ne? Un ka Dievam tas nepatīk, ka mēs varbūt paļaujamies uz kaut kādiem cilvēku spēkiem, ka mēs paļaujamies vēl uz kaut kādiem darbiem, bet Dievs grib, lai mēs paļaujamies uz viņu. Ne? Ja mēs paļaujamies, ieliksim Dievu rokās, Dievs darīs lielas lietas tavā dzīvē. Brīnums notiksies. Un tad tālāk, tagad jūs neabēdināsiet svešinieku bārni, lai atraidu neizliesiet nenoziedzīgas asnis šinī vietā. Un nekalpusiet citiem dieviem sev pašiem par postu. Ja mēs to turam kaut kādas citas lietas savu dzīvē, mēs tas pas mums pašiem ir par postu. Ne? Jo to saka Dievu vārds. Ne? Un mēs varam nepaļaujoties, ja es nebūtu paklausījis kaut kāds nožēlot savā sirdī, to es varbūt man būtu bijuši citi izdevumi akāli. Nu tā jau bija izdevumi, ne? Bet tad būtu vēl lielāki izdevumi bijuši. Ne? Kad Dievs, ja mēs paklausām Dievu vārdu, mēs pazemojams Dievu priekšā, Dievs atnāk. Jo Dievs negrib, lai mums pašiem tas atnāk par postu mūsu dzīvē. Ne? Tad es ļaušu jums dzīvot šīnī vietā, šīnī zemē, ko es devu jūsu tēvē uz mūžīgiem laikiem. Jo Dievs grib mūs sveitīt tajā vietā, kur mēs esam. Ne? Bet redzi, jūs paļaujaties uz viltus vārdiem, bet nekam nedara. Jo uz vārdiem, kas nekam nedara. Ne? Jo Dievs negrib, mēs nepaļaujamies, bet lai mums ir šī ticības pamats uz šī apsolījuma, lai mēs paļaujamies uz šiem apsolījumiem, uz šo Dievu vārdu. Vai tad jums bija zakt vai nokaut laulību pārkāpt, nepatiesi zvērēt vai kvēpināt bālām, kalpot citiem dieviem, kas jums ir svešiem. Ne?
un desiņa, un tad jūs nākat un, stājieties manā priekšā šinī namā, kas nosaukts manā vārdā un sakāt, mēs esam glābti. Un, tālāk, un turpināt darināt visu šīs negantības. Jo Dievam tas nepatīk, ka mēs darām šīs negantības. Kaut kādas lietas nepareizes, ne? Ka mēs paļaujamies uz kaut kādiem cilvēkiem, kaut kādām lietām. Dievam tas nav patīkami. Ne? Bet Dievs grib, lai mēs, ka mēs nākam no viņa priekš, lai mēs to nožēlojam un savās dzīvēs atjaunam kaut kādas lietas. Ne? Un te tālāk ir teikts 21. Pantiem, Tā saka tas kungs Cēbats Izraēla Dievs. Lieciet tomēr klāt savus dedzināmos upurus pie saviem kaujamiem upuriem un, ēdiet to gaļu. Un es jūs tēviem tādī dienā, kad es to izvedīju no Ēģiptes zemes, noteicu un neic pavēli par dedzināmiem un kaujamiem upuriem. Bet es tiem devu šādu pavēli. Klausiet manu balsi, tad es būšu jūsu Dievs un jūs būsit mana tauta. Jo Dievs, ko es saku, Dievs izved mūs ārā no šīs Ēģipts, viņš mūs izved ārā, paņemsim manā dzīvē, es pats Dievs man izvedz ārā no šīs pasaules daudz dzēris, neredzēju savu dzīvi kaut kādu ceļu, Dievs man turiens izved ārā, un Dievs saka, neej tu nekad apakaļ, ja tu pieņemš šo Dievu balsu savā dzīvē, tu viņu turēsi, tu viņam, kā teikt, tu seko šim Dievu likumam, ko Dievs saka, un tu, nezi Dievam šos upurus, tu nesi šos kaujamos upurus, ka te saka, jo to jau pateicis ir jau, nu, Dievs ir teicis savā vārdā, tev tas ir jādara, ne? Un kad, tu bīsties, tu nesi to Dievam, tad tur ieraugs savu dzīvi, ka Dievs tev apsargā, ka viņš tev vada, ka viņš tev ieved šies apsolījumos, ne? Un ko viņš arī te saka tie 23. Pantī, un, bet es tiem Devus šādu pavēlu, klausi manu balsi, jo Dievs grib, mēs klausam šo Dievu vārdu, tad es būšu jūsu Dievs, jūs būsit mana tauta. Ja mēs ieņemam šo vārdu, tad mēs būsim, ka teikt, mēs esam viņa tauta. Ne? Un tad tālāk staigai pa visiem tiem ceļiem, ko es jums pavēlēju, jums labi klājas. Ne? Jo Dievs grib, lai mums labi klājas. Un Dievs grib, lai mēs staigājam, rīkojamies pareizi. Ne? Un ja mēs to darām pareizi, un rīkojamies savā dzīvē pēc šie Dieva likuma, pēc principiem, tu ieraudzīsi, lai kā tavā dzīvē labi klājās. Es, piemēram, savā dzīvē, es pasakos paldies Dievam, ka, kad es atnācu, kad es paklausēju, es pazemoju Dievam, es nepagriezu muguru, tā kā man aicināja draugu kādreiz, teica, kur tu iesi uz baznīcu, tu tāds muļķis, tur darīs, tur un tā, un šitā. Kā tik nesaukāju, sektāns, tu un šitā. Es tā negribu, es gribu mainīt tomēr savu dzīvi, es negribu iet par to ceļu, tur, kur viss tikai, nu, kā teikt, alkohols, dzeršanas, ne? Es to negribēju, man tas dzīvē bija apnicies. Un es gribēju mainīt. Un Dievs atnāk uz šo sirds. Un es sekoju Dievam, jo man ir 13 gadi, kad es jau eju, kā teikt, sekoju viņam. Un tāpatās ir notiek, visādas lietas notiek dzīvē. Tad nesen tāpatās dabūju nožēlot atkal kaut kādas lietas, ko tu dar nepar... Bet Dievs atnāk uz šo tavu sirdi. Dievs atnāk uz šo pazemīgu. Varbūt brīžiem paiet, mēs aizmirstam kaut kādas lietas un nepiemirstam. Un bet Dievs atnāk uz šo sirdi savu pazemīgu. Tāpēc Dievs arī saka, viņš atnes savu desmito tiesu, ne šo upuru. Un tur ieraudzis, kā tavā dzīvē Dievs darbojās. Ka viņš atnāks uz tavu šo sirds upuru. Viņš atnāk uz to, ko tu nezi Dievam. Ne? Un Dievs grib, lai mēs katrs ik viens atdalām to, kas pienākās Dievam. Ne? Un Dievs atvērš šos debesu logus. Viņš pasargās tev, tavus ceļus, viņš palīdzēs. Tā kā teic, lai jums labi klājas. Jo Dievs grib, lai mums labi klājas. Mēs visi gribam, ne? Lai labi klājas. Ne? Bet mēs negribam brīžām pildīt to iepriekšo daļu, ko viņš saka, es tā komata. Ne? Ka mēs to negribam, varbūt mēs par to nedomājām. Ne? Tā kā viņš saka, tā ir, kā viņš saka, bet es tiem devu šādu pavēli. Klausiet manu balsi. Tad es būšu jūsu Dievs, jūs būsit mana tauta. Staigai pa visiem tiem ceļiem, ko es jums pavēlu, lai jums labi klājas. Ne? Bet tas ir vienkārši lieta, ka tu to dari savā dzīvē, tu redzēsi, kā Dievs tavā dzīvē paver kaut kādas ceļas. Ne? Un šis upurs, ko Dievs ieliek mūsu rokās, kaut kādas lietas, kas atnāk, un ne, tu arī tāpēc Dievs dod. Ne? Un tāpēc tu var paņemt, ja tu gribi nesi Dievam šo upuru, ja tu gribi nesi arī tāpēc šo desmito tiesu, tu Dievu rokās ieliec, Dievs. Nu, Dievam var lūgt, Dievs, palīdz Tēvs manā dzīvē, palīdz man, lai atnāk kaut kādas, nezinu, tev vajadzīg kaut kādu atrisināju, tev vajadzīgi vēl kaut kādas iespējas, tev vajadzīg kaut kādas, lai kaut kas tavā dzīvē paverās. Atnāks tas, pavērsies tavā dzīvē. Un man dzīvē es nu, piemēram, pats es darbojos ar uzņēmēju darbību, un man ir bijuši tā, kad es galīgi nokrīju, man nekā nav, man kā trīs reizes tā ir bijis, un dzīvē, ka es visu kaut ko es darījis esmu, ne? Bet
bet Dievs atnāk uz tavu sirds šo upuru, ne? Tad, kad tu Dievam esi uzticams, uzticīgs, ne? Un tad, kad tu, kad teikt, nu tu nesi Dievam šo desmito tiesu uzticībā, ne? Dievs vienalga, viņš tev atjauno, viņš tev palīdz, viņš tev iedod jaunas iespējas un pārdabiskā veidā tas atnāk. Mēs zinām, ka man bija senāk apakaļ, bija tāda lielā vētra, arī bija tāda krīze, tāds moments, kad arī man viss sabruka, man kaut kāds tas darbība. Un es aizbraucu, arī bija Rīgā, bija tāds Pīters Daniels, tāds atbrauc, tāds liels, nu, bagāts vīrs, viņš jau gados kaut kāds 70 gadi bija. Viņš pats nemācēja lasīt, bet viņš atnāca pie Dieva, pie Dieva lūdzot, viņš iemācījies gan lasīt, un viņš palika beigās multimiljonārs tiešai. Viņš atbrauca uz Rīgu mācīt, nu, kaut kādus principus, viņš mācīja, kā iegūt. Un es toreiz arī visu naudu noziedoju, aizbraucu uz turieni, lai vienkārši dabūtu kaut kādu gudrību, ne? Un es aizbraucu, es tur sēdēju, nu, visu, kas mums bija ģimenē, visu naudu, es toreiz mēs, nu, es ceļā ieliku aizbraukt, un tāpat es tur ziedoju. Un es mācījos, viņš tur, nu, pagāja tas tur, un es Dievam arī tur vienkārši lūdzu, Dievs. Dievs, tu redzi man upuri, ka es esmu šeit, ka es esmu ziedojis savu laiku, un es atbraucu mājās, Dievs, ko es darīšu, man naudas nekādas nav vairs, es domāju, jāiet kaut kur strādāt būs, un, bet beigās kaut kas sanāca, man tur bija tāds viena lieta, viena cilvēka, tur es to atdevu, atnāca kaut kā tur bišķiņa naudiņa, un piedāvājas tur tāda lieta, tur viens cilvēks piedāvā, nu tādu māju, tur es domāju, kur es likšu tā māju, zin kā, nu tādas nojaukšana bija jājauc nost tur tādiem ķieģeļiem un beigās, nu es domāju, nu nezinu, ja Dievs dod kaut kas notiksies, zin kā, es paņēmu sarunāt to cilvēku, man viss nav nebija jāmaksā, bija arī cilvēkiem, ko maksāt, un kad beigās Dievs izdarīja tā, kad es no tās vienas lietas iegūtu, nu, desmitkārtīgi var teikt, Dievs pārdabiskā veidā tev atnāca kaut kāds sākuma kapitāls, un pēc tam jau tas izvērtās akā lielāk, un es, kas draudz gājas, nesā desmito tiesu, draudzē teica tā, ko tu to naudu štancē, zini, mājās, ne? Ka Dievs dara liels brīnums, tā, ka tu ziedo viņam savu laiku, ka tu ziedo kaut kādas savas, nu, kaut kādas lietas sevi, ne? Ka tu esi Dievam paklausīgs, pazemīgs, ne? Tu atnesi savu sirdi, galvenais Dievs skatās uz mūsu sirdi, un caur šādām upuriem, caur desmitām tiesām, ko tu dari Dievam uzticībā, ne? Visu savu gadu laiku, visu šajā gadā, kamēr es Dievam, man nav bijis tādas nekad domas, nekad to nedarīt, ne? Un es redzu, ko Dievs to manā dzīvē atnāk, un Dievs paver atkal kaut kādas ceļas uz priekšu, un tā man bijis trīs reizes, kad noiet lijām, kad Dievs atkal pārdabiskā veidā tev ceļ ārā. Nav tā, ka mēs viens cilvēks mums kādreiz atnāca draudzi, var tikai uztaisīt kaut kādas lietas ar zakšana, krāpšanas, teic, ne, man Dievs darīja brīnumu, ka Dievs pārdabiskā veidā iedod saviem bērniem, jo tas ir Dieva apsolījums, tu to var ticēt vai neticēt, tu to var ielaist savu sirdī, un Dievs grib. Lai mēs noticām, ne, tam lietām, ka Dievs var darīt. Ne. Tāpēc sagato, ieliec Dievu rokās šo upuru, ko tu gribi darīt priekš Dievu. Ne, un Dievs atnāks uz tā upuru. Es nezinu, tev vajadzīgs ir darbs, vai tev vajadzīgs ir, es nezinu, vēl kaut kādas lietas, ne, vai tev vajadzīgs kaut kāds izrāviens, vai tev vajadzīgs varbūt kaut kāds līgums. Ne. Tu var nesi Dievam šo upuru. Ne. Tu var Dievu ielikt rokās un lūk, Dievs palīdz atnāk. Un Dievam prasīt, Dievs, tu saki savu vārdām. Ka tu Dievs uzklausīs katru lūkšanu, ka tu pieskarsies katram ikvienam. Ne? Tāpēc mēs varam ikviens sagatavot. Halleluja, Tēvs! Mēs Tev pateicamies, Tēvs! Tev pateicamies, Tēvs, ka mēs varam Tēvs nākt Tavo priekšā, Tēvs, ka Tu Tēvs do mūsu rokās, Tu sēju, kungs, Tēvs, un ja tiešām nav ko sēt, Tu Dievam var ielikt savu sirdi savās iekšā. Tu Dievam var ielikt savu kaut kādas domas un teikt Dievu, Tēvs, palīdz, lai man dzīvē būtu vienmēr ko sēt arī. Ne? Un es zinu, ka man pašam tā ir bijis, ka varbūt, ka nav bijis ko sēt, bet es Dievam kalpoju tāpatās. Es nācu un kalpoju, un es darīju to, kas bija draudzē nepieciešams lietas. Es pats esmu kuldīgs, es gāju draudzē, un tur vienkārši vajadzēja draudzē, bija šķūns tāds, kur līja iekšā ūdens. Ne? Es vienkārši gāju taisīt to šķūnu, lai nelīja tas ūdens. Es gāju kaut ko darīt priekš Dievu labā, ne? Tā, ka tev nav ko ziedot. Un Dievs redz tavu sirdi, ka tev varbūt nav ko nest, ne? Bet tu var kalpot kaut ko darīt priekš Dievu nām. Tu var kaut ko, es nezinu, vai tu var iet kādam cilvēkam paaicināt, runāt, sludināt evaņģeli, jo tas arī būs tavs upurs, to, ko tu darīsi Dievam. Nevis tikai naudas izteiksmē. Ja tev varbūt nav, pieņemsim, varbūt tev nav laika, bet tev ir atkal nav, tu strādā, tev ir, tu var nest šos upurs. Bet tu vari nesi savu laiku, kalpojot kaut ko darot, baznīcā vēl daudz lietas, ne? Ka tu vari pienest Dievam kā upuru arī savu laiku, un Dievs atnāks uz tā upuru. Halleluja, Tēvs, mēs nākam, Tēvs, tavā priekšā, Tēvs,
Mēs ieliekam savās rokās savas sirdis, Tēvs, kā Tu saki savu vārdu, ka Tu, Tēvs, atnāc uz mūsu sirdī, Tu, Tēvs, pieskaries, Tu, Tēvs, Tavs svētais gars mājo mūsos, kungs, Tēvs, un mēs nākam, Tēvs, Tavās priekšā, mēs paceļam savas sirdis Tavā priekšā, Tēvs, šos upurus, kungs, Tēvs, Tu redzi, kungs, Tēvs, katru vienam, kas nāk šeit, ka Tu redzi katru vienam uz savu problēmu, Tēvs, Tu redzi katru, kas grib kaut kur izrauties, kam vajadzīga Tava gudrība, Tava atklāsme, kungs, Tēvs, pieskaries, Tēvs, es ieliek Tavās rokās Svētais gars, atnāc, kungs, Jēzu, atnāc, Jēzu, halleluja, Tēvs, mēs Tev pateicamies, Tēvs, par Tavu vārdu, ka Tu Tev saki, Tēvs, ka Tev Tavu patīk, Tēvs, ka mēs esam paklausīgā pazīvējumā, nākam Tavā priekšā, Tēvs, ka mēs ticam Tavam vārdam, ka mēs ziedojam un nesam šos upurus, lai Tavā namā, Tēvs, netrūk ne nieka, Tēvs, lai Tavs evaņģēlijs, Tēvs, var izplatīties par šo zemi, Tēvs, lai Tavs evaņģēlijs var izplatīties par mūsu Latviju, par pilsētām, Tēvs, ka mēs varam aiznest Tavu evaņģēliju tautām, cilvēkiem, Tēvs, ka cilvēki dzird Tavu balsi, Tēvs, ka cilvēki Dievs atgriežas, Tēvs, jo mums ir vienas gribam ieraudzīt, Tēvs, lai caur šiem upuriem, caur mūsu dzīvēm, Tēvs, ko mēs pienesam Tev, kungs, Tēvs, lai atgriežas tautas, lai atgriežas cilvēki, Tēvs, kur Dievs piedzīvo Tevi, Tēvs, kurus Tu, Tēvs, izcel ārā, Tēvs, no dubļiem, kurus Tu izcel ārā, Tēvs, no visiem grūtiem apstākļiem, Tēvs, mēs lūdzam Svētais Gars, lai caur mūsu dzīvēm, caur mums, kungs, Tēvs, izlīst Tavs Svētais Gars, Tēvs, lai Tavs Svētais Gars izlīst caur mums, Tēvs, Halleluja, Tēvs! Mēs Tev pateicamies Jēzus Kristus vārdā. Amen! Mums mēs Tev pateicamies, ka Tu dodi mums. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka Tu dodi mums. Ka Tu dodi mūsu rokās. Kungs, Tu uzticams esi. Kungs, un kaut mēs būtu tikpat uzticami, cik Tu. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mums dod vairāk nekā mums vajag. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mums māci būt ziedojošiem cilvēkiem. Cilvēki, kuri prot vienas upurs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu dod sējējām. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, par to, kas mums ir. Kungs, jo Tava gudrība māca par to, lai mēs pateiktos. Lai mēs priecātos un līksmotos par to, kas mums ir. Kungs, un mēs paceļam Tev pretī šos savus Tavus upurs. Un mēs Tev pateicamies par vārdu, mēs ticam Tam. Kungs, ka Tavas debesis ir vaļā. Kungs, mums ir atslēgas mūsu rokās. Mēs atslēdzam debesis ar savām desmitām tiesām, ar saviem pienesumiem, ar savu uzticību. Kungs, mēs Tev atveram debesis, lai Tava roka varētu. Kungs, mūs aizskat, lai Tava roka vadītu mūsu dzīves, lai mēs labi dzirdētu Tavu balsi un paklausītu. Kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tava mīlestības vara, Tava mīlestība atnāk vistumšākajos brīžos, viszemākajos mūsu dzīves brīžos Tu proti atnāk. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka mēs varam virs savas zemes Latvijas atvērt debesu logus, virs saviem namiem, virs savām dzīvēm, virs saviem ceļiem, atvērt debesu logus. Mēs Tev pateicamies par šo noslēpumu. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mūs dari drosmīgus. Arī tad, kad mums ir pavisam maz, un arī tad, kad mums ir daudz, mēs Tev pateicamies, Tēvs, mēs Tev slavējam, mēs Tev pateicamies. Jēzus Kristus vārdā. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mums esi devis Jēzu. Mēs Tev pateicamies, ka mums ir šis glābējs, kas maina mūsu sirdi, maina mūsu domas, maina mūsu dzīvi, maina mūsu rīcību. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pielūdzam šodien. Un lai šie upuri, kungs, ir kā patīkams vīraksts, kungs, Tu debesīs. Kungs, ka Tu redzi, ka mēs esam Tev uzticami. Ka mēs esam Tev uzticami. Kungs, lai nonāk, kungs, Tavs svētība pa šo zemi. Kungs, lai katrs ierauga, katrs šis drosmīgais, katrs Tavs bērns uzticamais. Kungs, lai viņš jūt, lai jūt savā dzīvē izmaiņas Jēzus vārdā. Lai atnāk tas, ko vēl viņš pat nav sapņojis, pat nav domājis, pat viņam vēlēšanās tāda vēl nav bijusi. Lai atnāk Tavu pārsteigumu, Tēvs. Kā Tu jau esi daudzas pārsteigts, lai atnāk vēl un vēl un vēl.
Jēzus vārdā, es Tev pateicos. Es Tev pateicos, kungs, ka tās ir atslēgas dziedināšanai. Es Tev pateicos, kungs, ka tās ir atslēgas daudzām lietām, jo mēs parādām savu uzticību. Un, kungs, mēs ticam Tavam vārdam. Kungs, lai top dzīves, Malahijas vārds, lai top dzīves, lai šis posītē kukains pazūta mūsu robežām, lai šis posītē kukains, kas sagrauž mūsu dzīves, lai pazūta no mūsu robežām, no mūsu namiem, no mūsu ģimenēm, no mūsu attiecībām. Jēzus Kristus vārdā, lai nāk Tava svētība, lai Tavs vārds mūs vada, lai Tavs vārds, kas mūs ieved svētībā, veselībā, dzīvībā un mūžīgā dzīvē. Kungs, lai tas mūs vada. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam, kungs, un mēs atbrīvojam savas sirdis no važām. Šodien mēs atbrīvojam, kungs, savas sirdis no baiļu važām. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam par šiem svētdienas rītiem. Mēs Tev pateicamies par Tavu augšām celšanos. Mēs Tev pateicamies, ka mēs varam svinēt Tavu augšām celšanos. To, ka Tu esi dzīves Dievs arī tagad un šodien šeit. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, Jēzu, ka mūsos ir svētais gars. Šis varenais mīlestības spēks, kas tiecas pretim atpakaļ pie Tēva, kas ved mūs atpakaļ pie Tēva, kas liek cerēt un ticēt. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam šodien, un lai šī zeme piepildās. Piepildās ar Taviem bērniem. Kungs, lai taisnība, lai patiesība piepild mūsu zemi, nevis mēli, izmantošanu, mantkārību un dažādas manipulācijas. Jēzus vārdā, lai atnāk īsta patiesība caur mums, lai pielīst šī zeme ar Tavu gaismu, kungs. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam. Halleluja! Halleluja, saki, slava Dievam! Halleluja! Pasiet savam blakstāvošam. Tu esi brīnišķīgi radīts, tās Tev rakstīts vārdā. Tu esi brīnišķīgi radīts, un tās Tev rakstīts vārdā. Un es šodien gribu ticēt vārdam. Es gribu piepildīt viņu. Es saku, runāju patiesību. Tā ir patiesība. Tā ir patiesība, ka tu esi brīnišķīgi radīts. Un nav svarīgi, ko tu pats par to domā. Nav svarīgi, ko tu par to domā pats. Amen? Tu esi brīnišķīgi radīts. Un tas Tev rakstīts. Amen. Apsēžamies. Un amen bija, ko tas nozīmēja? Lai tā arī notiek. Tu pasaki vārdu, un lai tā arī notiek. Amen. Pēc esi brīnišķīgi radīts. Es esmu brīnišķīgi radīts. Es esmu brīnišķīgi radīts. Un pat visu tumšākajos dzīves brīžos, es vienalga, kungs, var sasniegt Tavu gaismu. Tava gaisma atnāk līdz manis. Es Tev pateicos. Halleluja, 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 tā ir gaisma, kas mūs maina. Tas ir spēks, mīlestības spēks, kas mūs maina. Un mēs dažkārt esam dzīvē tādā punktā, ka mums liekas, nevajag neko vairāk mainīt, viss ir kārtībā. Viss ir kārtībā. Vai ir otrs punkts? Vēl viens punkts. Ir tik slikti, ka neko nevar mainīt un nevajag arī. Bet Dievs saka, vajag, vajag. Kā mēs runājam, pērle arī dubļos, vienalga ir pērle. Dimants arī dubļos un pat mēslos iemes. Kāds viņš ir? Viņš ir dimants. Un mēs esam īpaši radīti cilvēki. Un mūs ir radījis Dievs ar savu vārdu. Mīlestības spēkā, par mums domādams, lolodams. Viņš katru mūsu matiņu ir izdomājis, saprot? Mēs esam katrs pilnīgi dažādi savādāk. Viņš mūs mīl. Tāpēc viņš man mīl. Varbūt tu vēl netici, bet tu pasaki vienalga. Nu, paklausi, tā kā Oskars teica, paklausi šodien to, ko es saku. Es šodien esmu šeit, nevis tāpēc, ka es patikri, bet tāpēc, ka Dievs man te ir ielicis. Es esmu tāds pats mikrofons Dieva rokās, kāds šis mikrofons ir manās rokās. Un es godīgi sekot, varbūt pat visu nezinu, ko es jums teikšu. Un es bieži pārklausos savus dievkalpojumus, lai dzirdētu, ko tad Dievs ar mani runāja. Un dažkārt man pašai brīnums kaut kāds, un es pati dabūju atklāsmes. Jā, ir Dievam principi. Viņam ir principi, un viņš saka, es nezinu, man tauta iznīkst. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka viņš visu ir sagatavojis, un viņš visu ir nolicis un salicis, un tev viss ir, ko tev vajag dzīvē, bet tu nespēji paņemt, jo tu pat neredzi to. Tu vienkārši šeit garam, tu saki, tas nav man. Man ir... Tāds, nu, jaunas ģimenes ir bijušas, kas atgriežas pie Dieva, tagad jau viņas ilgas gadus ir pie Dieva, un, kad es tad runāšu, tas cilvēks zinās, par ko es runāju tagad. Un šis cilvēks teica tā,
Es saku, aizējumos tur tādu, nu, kādu labāku veikalu, paskatīsimies, kas tur ir, kāds atlaids un kaut kas. Un šis cilvēks saka, nē, tas nav priekš manas, nē, tas nav priekš manas. Uz tirgu vēl varbūt jā, bet tur nē, tur, tas man nepietiek naudas tur. Tas nav priekš manas, tas nav mans līmenis. Es saku, nē, tur visiem cilvēkiem ir dot iespēju iet, ejam uz turien. Un sapaties, cilvēkam iekšē ir tāda barjera, ka viņš vispār neiet. Tur, kur viņš varētu ieiet, un kur viņam ir nolikta lietas. Noliktas lietas. Es saku, tu redzēsi, ka mēs aiziesim uz to veikalu. Un tu nopirksi par, varbūt pat par lētāku naudu, nekā tajā tirgu, bet 3, 4, 5 labāku lietu. Tikai tev jāiemācās ir pirkt laikus, varbūt, ja? Nu, laicīgi, pirms. Būt gudrākam, pirms tam nopirkt, varbūt, ja? Zini, kā saka, ebreji pērk tad, kad citi pārdod, un pārdod tad, kad citi pērk. Nu, viņiem otrāt, viņi kaut kā jūt to, ja? Ir kaut kāda dieva gudrība, ko mums Dievs pasaka, un mēs nu, tur reizēm tos ebrejus tā mums tā nepatīk, tie ebrejiem kaut kā, bet mūsu Jēzus Kristus ir ebrejs no ebrejiem. Un tā kā cieni un godā šo tautu, nevis tāpēc, ka viņi ir ebreji, bet tāpēc, ka visi tauts jāgodā jācien. Viss, ko Dievs ir radījis, protams, arī, ja? Bet to viņš kaut kā mīlē to tautu, un tā tauta ir tāda, ko nav nemaz tik vienkārši mīlēt. Es tur biju pagājušajā gadu, un tur ir diezgan sarežģīti reizēm viņus mīlēt. Ko tas nozīmē mīlēt? Es pieņemu lēmumu labi attiekties, neapvainoties, neaiztaisīt savu sirdi ciet, ja? Tas kaut kas tāds ir. Tas nav tā, ka tu ies pa bielu Jeruzalem un viss pa kārtai kampsi. Tur nemaz tā nedrīkst uzbosties. Tur nedrīkst ar šo krustu staigāt. Es biju ar šo krustu. Jeruzalemas centrā ir draudze, kristiešu draudze, kurā atbrauc, ja iet iekšā, apakšā tur ir musulmaņi, tur dažādas lietas vēl. Uziet trešā stāvā, un tur ir mācītāja Orena, draudze, televīzija. Un tur pēc dievkalpojuma man pienāca klāt sievietes ar lielu viņas rūpējās par mani. Viņas teica, pastori Nesa, bet tur, ka ņems dumēķi, ir ķinā ulicu seķim. Ir tā pasnadļa vaši žizņi. Saproti? Mēs dzīvojam pagaidām vēl tādā zemē, kur es brīvi varu atbraukt uz dievkalpojumu šo te krustu. Mums pat meitenes ausīs liek tur krustiņus un ko tik viss tik tur nedara, ja? Es nezinu, cik tas ir nopietni, kāpēc to dari. Bet pret šo krustu vajadzētu attiekties tā nu, nopietni. Kad uz viņu skaties, kāpēc es nesāju? Man laikā bija dzīvē tāds moments, kad man likās, ka viss, kas saistīts ar krustiem, nevajag krustu. Tas ir reliģiozi. Nu, kaut kur tas tā varbūt arī bija, jo daudz nesāja krustus, neticot Dievam. Bet tad pagāja laiks manā dzīvē. Man viens cilvēks teica vienreiz, a kāpēc ne? A, vai tad tev kauns no tā krusta? Tev kauns no viņa? Es saku, nē, man nav kauns no viņa. Es kalpoju viņa. Un tad, kad mēs atnākam šeit, kad mēs bieži runājam, jā, šeit ir patiesība. Šis krusts atgādina par patiesību. Viņā nav Kristus, mūsu piesies Kristus nav. Bet krusts atgādina, nevis kapus. Lai gan arī par to lietu mums der padomāt reizē, vai ne? Bet tur tas nozīmē to, ka tu skaties uz krustu un tev jāzina ir. Tas, kas stāv rakstīts, tev jāsāk ticēt tam ir. Tur ir rakstīts, ka tur nevis būs piesista tava slimība, nevis būs piesista un iznīdēta tava lāsti, bet viņi ir tur piesisti. Viņi ir tur piesisti. Un ticība ir tas, kas, ka tu tici, ka tagad tas ir. Cerība ir tā, ka tu tagad domā, ka būs kaut kad. Bet zinat, Dieva vārdā ir teikts tā, ja tu ticēsi, tad tev notiks. Nevis, ka tu cerēsi, saproti? Ticība un cerība nedaudz savādi dažādas lietas. Viņas abas iet cieši kopā, jo cerība, ja tu nepazaudē, tad tā var pārtapt ticībā. Un ja tu sāks ticēt, tad notiks tev. Pēc tavas ticības, kā Jēzus saka. Oskaram par šo aku. Jā, par to jāliecina. Kāpēc? Tāpēc, ka Oskars saka, 13 gadus es esmu ar Dievu. Daudz ko zinu, daudz princips, jūs var pamācīt, bet tajā pašā laikā ir ļoti atklāti jāatzīst. Es arī kļūdos, bet es māku atrast ceļu atpakaļ. Pazudušais dēls izgāja no Ēdenes dārza cēli. Es neklausīšu tā. Kas ir grēks? Nepaklausību. Viņam vienalga viss piederēja, bet tikai baidzēja normāli aiziet no šī nama ar tēvu svētību varbūt. Tad, kad Dievs būtu kaut ko sagatavojis viņam priekšā, nevis es tagad darīšu. Viņš nezināja tēvu prātu. Viņš nezināja,
kur jāiet, kā, viņš visu pazaudēja. Viņš visu pazaudēja. Un šeit arī kaut kādu principu mūsos ir, un kaut ko Oskars bija piemirs par to, ka Rīksta principā, tas ir kaut kāds spēks, kas liek šai Rīkstai griezties. Kas tas par spēku? Tas ir kaut kāds spēks, no kurienes? Gaišredzība nav tikai no Dieva. Lai tu dabūtu to gaišredzību no Dieva, tev būs jātīra savas sirds, jāiztīra savas sirdsapziņa, tev būs jālauž sevi. Bet zilnieka gars atnāk reizē ar mentkārību. Tas ir savādāk. Un tas nāk no melu tēva. Tas nāk no melu tēva. Tagad es dzirdēju, sapaties, cilvēks, kurš netic Dievam, viņš nepieskarās šai patiesībai, jo tas ir arī likums, tā nav tikai žēlastība. Tā ir žēlastība, kas pārklāja, ja tu proti atnākt ar piedošanu. Bet tas ir arī likums, ciets likums. Un tur ir bīstam tā jokoties, godīgi sakot, ja? Un tāpēc ļoti labi, kad mēs parunājam ar Oskaru. Es jau nezināju, ko viņš darīs. Mēs vienkārši daudz parunājam. Es saku, Oskar, tās nav pareizi. Viņš saka, nu jā, bet tur, kad tu teici, tu teici, nu, bet nu, tā jau, nu, tu, tas, tu, tie rakas racē, viņi atnāk ar visu to rīksnieku, kas viņi pieraduši. Nu, kad tas rīksnieks iet kopā ar rakas racējiem, nu tā tagad ir pierasts. Un visiem liekas tas normāli. Bet es saku, nē. Te teikts ir šeit. Mana ticība, ka tā tas nav. Un es esmu redzējusi, kā atnāk rīksnieks mums, kur mums ir laukos tā mājiņa, ja tur tā vecā. Tur blakus mums arī bija rīksnieks, un sāka rakt, un viss tā kā būs, un arī viens grots, otrs grots, piektais, sestais, pliens, un galvenais tik ciets, ka tur arī nevar izrakties savu, beigās viņu pametojas, izrakt citur. Es esmu saskatījumi teicu, citi var kā grib, bet tu tā nedrīkst. Un sapat, ja tu nepaklausi, tu paklausītams Dievam, tu izbaudi to Dievu klātesamību. Tu pēkšņi saproti, ka viņš ir, vai neuzskar. Tu izbaudi, un tu domā, cik labi, ka es atgriezos. Tu varēji kā Ādams iziet laukā, ja? Jā, un tu būtu maksājis, un maksājis vēl kaut ko tur, ja? Vēl viens saunas būtu tavā dārzā, veiksmīgi izrakts. Beigās, ja tu būtu atrads kaut kur to ūdeni, jo viņš jau kaut kur ir. Tāpēc jau te rīksnē kaut kur uziet, jo viņš jau ir zem tās zemes, tas ūdens, kur viņš dēsies, viņš ir tur, kaut kur viņš ir. Bet cik patīkami, ka tu esi stāvējis pie tās sakas, un tu esi teicis, Tēvs, piedod man. Un tu tai pašā laikā zini, ka tu neesi viens. Un tajā brīdī tā ir ticība. Tā ir ticība, ka tu neesi viens savā dzīvē. Tā ir ticība, ka ir kāds, pie kā tu var griezties, ir kāds, kas tev piedod tavas nepareizās lietas un atkal ceļ augšā tavu dzīvi. Un tas ir kaut kas stiprāks par tevi. Un cik brīdši, ka šis ūdenis sāk plūst, jo Dievs ir teicis, ka viņš dos akas. Viņš pats ir aka, no kuras tu dzersi, un tev nekad nepietrūkst, tev neslāps. Un tāpēc ir teikt, ka mēs vakar bijām pie tās akas, es aizbrāstu pie šīs akas. Es gribēju redzēt to vietu, kur mans garīgais dēls, arī es tā viņu uzskatu par savu garīgo dēlu. Ka kur viņš šo te aktu ir darījis, tas ir labi tā darīt. Un tai pašā laikā tā ir brīnuma vieta. Tur, kur cilvēks nožēlo grēkus, tur sākas brīnums, jo atraisās Dieva spēks. Un paskatu, viņš stāv un skatās. Tur bija brīvdienas, tas bija kaut kādā sestdienā tur droši vien bija, ja? Sestdienas vēdienā. Un pirmdien vīri sāk strādāt. Trešā dienā. Trešā dienā visaugšām ceļās. Un tagad tur tā, tajos grodos, cikos es trijos, cikos tur tie grodos ir ūdens, ka viņš tagad grib iztīrīt, jo veči saka atkal, ir viens paradums, nu ne paradums, bet nu tehnika. Tas pirmais ūdens ir jāizsmeļ laukā. Cik es atceros, mums laukos akabi, mēs, ka tur arī vīri tīrī, tad mēs varējām izsmelt ar spaiņiem. Nu, ja ātri smeļ, arī viņš nevar izdabūt ārā ar sūkni. Nav, nevar tukši dabūt un visi. Nevaru visi. Un tieši ir Dieva brīnišķīgie principi. Viņš ir dod, tad viņš dod. Un tas ir brīnišķīgi, ja cilvēks arī uzņēmēji. Es ar viņiem darbojos, tāpēc es zinu, ir viena daļa tāda mazi uzņēmē, ka viņi vienu brīdi, viņi jūt, ka kaut kas tajā biznesē vajadzīgs vairāk nekā tikai tavu saprašanu.
Tad divas lietas ir. Vai nu griežās pie Dieva nopietni, vai nu maksā kādiem, nu, kaut kur kaut ko, un zemo savu muguru citu priekšā, bet beigās pats viņus samina vienalga, jo tas, kas citu priekšā zemājās, viņi īpaši neciena, un beigās nekas labs tur nav. Viņš, jau, viņš dzīvo bailēs. Un trešais variants ir, viņi iet, liek svecītes, citu citu nolādu, lasa psiholoģiskās grāmatas, meditē, lai citiem, lai tiem citiem gaļas pārdevējiem nebūtu tie pircēji, bet viņiem vajadzētu. Teik, Dievs, sūt uz to tirgu, visus tos cilvēks, mēs viņam dosim to labāko gaļu, kungs, dod mums brīnišķīgi iepriecināt cilvēks, lai viņi nāk, lai viņi paēt. Tu nedomās par savu maktu, domās par cilvēkiem. Un zini, kas būs? Un tavs biznes aizies. Viņi visi nāks uz turien. Kāpēc? Tu būs solījis kaut ko labu tur. Nevis nolādēs, nevis nevajag kaut ko. Man, es to zinu, ka tas tā notiek. Bet cilvēkam vajadzīga ticība. Un lai kaut kas reizēm tāds notiek, kaut kas dzīvo, vajadzīga ticība. Arī uzņēmē darbībā ir vajadzīga ticība. Tur ir producē arī. Tur ir mācības, kā to dara arī. Ja? Bet, kad tu tici lielajam Dievam, kad tu māki nožēlot, bet tu zini, ka Dievs pagodināsies, tas ir brīnišķīgi. Ticība var visu. Ticība var spēj visu. Jēzus saka, ticība spēj visu. Tas, kurš tic, tas spēj visu. Mēs esam vairāk uz dzīvokāpumus runājuši par to. Jēzus saka, kas tic, tas spēj visu. Kas ir ticība? Par ticību ir teikts Ebreju vēstulēm 11. Nodaļā. To vajadzētu pierakstīt. Vispār man ir bijuši tādi kristieši, kuri jau kāds 10 gadus ir kristieši. Un, kad ir paprast, kur ir rakstīts par ticību, viņš nezin pateikt. Viņš vispār nezin, kas tās par vēstulēm tur ir. Saprotie, ja tev ir tāds stāvoklis, tu nezini, tu nepazīsti tēva bagātības. Tu nezini, kur viņas ir. Tu neko nezini, kas ir tēva mājā vispār. Saprot, tā mazā, tā, nu, tagad man te tāda bībla tāda sanāk, tāda savādāk. Ja? Bet tur ir iekšā gudrība. Tur ir iekšā liela, liela gudrība un spēks. Bet daudz vienreiz, tu pierakst. Ebrejiem 11. Nodaļa, 1. pants. Bet viņi tulko nedaudz arī savādāk. Nekā tieši tā kā tagadējos tulkojumās ir teikts. Man te patika viens tulkojums, ko es izlasīju vienā mazā grāmatiņā. Kenneth Hagins raksta par ticību ļoti daudz. Un viņš saka tā, dažādi šie izteikumi ir, tulkojumi. Tagad ticība nozīmē, ka esam pārliecināti par to, uz ko ceram. Esam pārliecināti par to, uz ko ceram. Mēs esam tā pārliecināti, ka viņš tikai tikai ir jau. Nešaubīgi par to, ko neredzam. Viņš nav vēl, bet tu esi pārliecināts, kad ir. Tas tikai mans mazdēls. Mēs spēlējam dambreti. Viņš ir vēl nopērk dambreti. Es teicu, ka es nopirkšu dambreti. Viņš nāk jau pēcpusdienu man klāt un saka, o, man, kur ir dambreti? Viņš tic, saprotiet, viņš tic, ka man tā dambreta tev ir. Nu, klausies, es nevaru viņu nenopirkt to dambreti, tas vienkārši neviespējams. Nu, viņš tic, ka man ir. Man jābūt viņai, ja? Tā ir bērna ticība, mums tāda ticība vajadzīga ir, ja? Kad to, ko tēvs ir pateicis, obligāti ir. Tad mēs dabūnam. Tad ir vienā citā tulkojumā teikts, ticība piešķir matēriju mūsu cerībām. Tas ir tas, kas iznāca ar Oskaru. Viņa ticība piešķīra ūdeni akai, matēriju. Tas atnāca. Ticība ir garantijas apliecinājums tam, tā kā garantija, tam, ka tas, uz ko no sirds esi cerējis, beidzot ir tavs. Te ir vēl tāds izteikums. Gars ar Pāvila starpniecību, to Pāvils raksta ebrejiem, ja? Ar Pāvila starpniecību cenšas mums pateikt, ka ticība satver vēl nēsošas lietas, uz kurām ceram un padara tās esošas. Ūdens tapa esošs, viņš nebija, bet Oskars ticēja, ka tad, ja tu nožēlos, pat ja tu esi no tās vienogājas nos, jo mēs dzīvam žēlastības laikā. Mēs varam kļūdīties,
Bet galvenais ir griezties atpakaļ. Un galvenais ir griezties atpakaļ, nevis kaut kur, bet pie tēva griezties atpakaļ. Jo tēva mājās vislabāk ir. Griezties tur atpakaļ, jo viņš ir visu sagatavojis, lai mēs varētu tur dzīvot. Un pazudušajam dēlam, viņam vajadzēja vienkārši, vat ja viņš būtu, viņš varēja neiet ārā pat no tās tēva mājas, viņš varēja vienkārši pateikt, viņš varēja ieraudzīt, ka tēvs tā kā, nu kā tu tā ies projām un tā. Viņam vienkārši vajadzēja teikt, tēvs piedod. Viņš varēja arī ātrāk atnākt atpakaļ, nu, kamēr nebija visu pazaudējis, ja? Oskars šī ziņā arī pagāja no tēva ceļa drusku nos no tiem principiem, bet viņš diezgan ātri atgriezās. Nu, atpakaļ, ja? Un viņš nepazaudē vēl visu, bet var pazaudēt visu, visu tā, ka pazudušies dēls, ka tu esi kopā ar cūkām, ka tu esi beidzot, tu saproti, ka tomēr pie tēva ir labāk. Bet te iet runa par tiem cilvēkiem, kas pazīst, nu, viņš ir dēls, tēva, dēls, dieva, dēls, kas pazīst tēvu. Un mēs bieži vien dzīvojam tēva namā un neizmantojam to, kas ir pie tēva, mēs it kā tā kā neredzam, kā es teicu, ja? Viņš mums ir devis brīvību. Viņš ir devis brīvību. Un tāpēc ir, ka šīs te jaunās draudzes, ka mēs sludinām par brīvību, ka mēs runājam par to, ka cilvēks ir brīvs, ka daudziem nepatīk tas. Tas ir arī tāpēc, kāpēc mūsu vecāko mācītāju neielaiž jau 10 vai cik gadus Krievijā. Nedod Dievs to brīvību pasludināt. Tagad arī to citus mācītājus nelaiž vairāk. Kazahstānā nelaiž, Baltkrievijā nelaiž. Kāpēc? Tās ir vietas, bet Amerikā gan laiž, labprāt. Kāpēc? Demokrātija. Tur visu ko runā. Es neku, kā tur ir, tā ir, vai ne? Bet tur, kur tā brīvība vēl nav tik liela, tur baidās, ja? Un tāpēc šīm draudzēm parasti ir tā, kad, nu, kad, vat, lūk, sauc par tām sektām, un nezin kā, un nezin ko vēl, kaut kā, lai tikai tas cilvēks tur neiet šajā brīvībā iekšā. Kā es teicu vakar kūdīgā, kad mēs lūdzam par dziedināšanu. Un tur bija, nu, tur bija cilvēkiem, kuriem attiecīgas problēmas ir, kāds arī mums draudzē ir bijušas, ja? Kur ir Regils? No? Ah. Egils, šis garais vīns, kas parasti šeit stāv. Viņš ir dziedināts no artrīta. Es vakar lasīju no šīs mazās grāmatiņas par artrīta. Es šodien atļaušos to pašu nolasīt tomēr vēl. Negribēju lasīt, bet domāju, jānolasīt. Tad, bet vēl piebildīšu, kad ir milzīga atšķirība starp patiesu ticēšanu uz Dievu un tikai cerēšanu. Tā ir starpība. Tur jābūt kaut kādā rīcībā pa vidu. Ja? Bet kur tad nu bija tā 33. Tuliņā es atvēršu? Nu, viens interesants stāsts. Nu, kuldīcinieki divreiz dzirdies, tas nekas, jūs labāk varēsiet stāstīt citiem, ja? Kāds draugs pirms vairākiem gadiem pastāstīja par sievieti evaņģēlisti, kura sudināja vasaras svētku kustības pašos sākumos. Kādā no saviem divkalpojumiem viņa kalpoja četriem cilvēkiem ratiņkrēslos. Klusā balsī viņa visiem četriem teica, celies un staigā Jēzus vārdā. Trīs no četriem piecēlās un staigāja. Es nespēju staigāt sievieti, kas bija palikusi ratiņkrēslā, teica. Arī pārējie nevarēja staigāt, norādīja evaņģēliste. Tomēr sāka staigāt. Sievieti ratiņkrēslā atbildēja. Es zinu, ka viņi sāka staigāt, bet es to nespēju. Gadiem ilgi neesmu staigājusi, es nespēju staigāt. Evaņģēlistē nekas cits neatlika, kā aiziet un atstāt viņu tur sēžam neticībā. Redzi, kad pirmie trīs cilvēki sāka rīkoties saskaņā ar viņiem sacīto, sekoja rezultāts. Rezultāts seko tad, kad tu sāc rīkoties saskaņā ar Dieva vārdā sacīto. Vai saskaņā ar to, ko Svētais Gars runā tavā sirdī. Tā ir ticība. Tāpēc tas, ko tu citēji, Oskar, ja? Kad Dievs saka, klausies manu vārdu, klausies mani un paklaus, ja? Klausīdams klausi. Un tad seko labs rezultāts. Nu, tas saucās svētība. Un grēkošana, tā ir vienkārši iešana uz citu pusi. Jo, principā, grēks politiskā tulkojuma nozīmē aiziet garām mērķiem. Oskars varēja aiziet pilnīgi garām mērķiem. Izrakst vēl pietas sakas. Uz piekto varbūt, ka būtu trāpies. Varbūt ātrāk. Nu, viņam Dievs dod naudu, viņš var rakt tur, lai večiem tiek tā nauda, lai parokās tev, vai ne? Bet viņš vienkārši nostājas lūkšanā klusiņām, un trešā dienā Dievs piepildīja jaku, tagad nevar nekā tukšu dabūt. Tur, kur nekā nebija, tu tagad ir vienkārši avots, kas nebeidzas.
Vienā no manis ganītājām draudzēm bija sieviete, kura slimoja ar artrītu un atradās ratiņkrēslā. Pirms vairākiem gadiem ārsti bija viņai teikuši, ka galu galā viņas ķermenis sastings. Un tagad nāks Egils, tu paskaties uz viņu, viņam bija tieši tāda paša prognoze. Un viņa vairs nebūs spējīga kustēties. Ārsti teica, ka sieviete būs ieslēgta ratiņkrēslā un viņas ķermenis būs nekustīgs, sēdošā pozā. Tā arī notika. Viņas ķermenis kļuva stīvs kā dēlis. Viņa ar vīru piedalījās katrā dievkalpojumā. Es varēju lūgt par šo sievieti, un viņa nekavējoties saņēma dziedināšanu tad, ja runa bija par nelielām vainām. Tādām kā saaukstēšanās vai gripa, tomēr mani satrauca fakts, ka viņa nekad nebija prasījusi, lai lūdzu par dziedināšanu no artrīta. Tajā draudzē bija cilvēki, kuri tika dziedināti no ļoti nopietnām saslimšanām, un es zināju, ka Dieva grib ir dziedināt arī viņu. Kāds varētu nepiekrist? Iespējams, ka tā nav Dieva griba. Bet es zinu, ka Dieva griba ir dziedināt cilvēkus. Tas nenozīmē, ka kristieši, kuri netiek dziedināti, neies uz debesīm. Tas nozīmē vien to, ka dzīvojot uz šīs zemes, viņiem ir atņemta svētība. Kādu pēcpusdienu maza grupiņa no mūsu draudzes devās uz šīs slimās sievietes mājām, lai lūgtu par viņu apņēmības pilni ieraudzīt viņu brīvu no ratiņkrēsta. Tad cilvēki citi bija gatavi ieraudzīt, viņa pati nē. Lūkšanas laikā es precīzi redzēju, no ko Dievs vēlējās, lai daru. Es teicu, mēs atradāmies lielā telpā, es staigā aizgāju otrā telpas pusē un teicu, visi skatāties, bet lūdzu. Pirkstu uz viņu un teicu, tagad mana māsa, celies un staigā Jēzus Kristus vārdā. Mana sieva un es un lūkšanu grupas dalībnieki bija liecinieki tam, ka Dieva spēks pacēla viņu no ratiņkrēsla, viņa karājās gaisā virs ratiņkrēsla. Viņa bija spējīga kusināt rokas, tāpēc momentāni ar saviem kropliem pirkstiem sniedzās pēc ratiņkrēsla. To darīdama viņa atkrita atpakaļ krēslā. Kad viņa to izdarīja, es pat nedomādams norādīju uz viņu un teicu, māsa, tev nav ne kripatas ticības, vai ne tā? Tu netici, ka jebkad tiksi dziedināta no šī artrīta, vai ne tā? Es zināju, ka Dieva gars runāja caur mani. Viņa atbildēja, jā, brāli Heigen, es tam neticu. Es nomiršu un aiziešu kapā ar to, un tā arī notika. Bet Dievs grib, lai mēs neejam kapā ar tām slimībām, saproti? Dievs mums ir Dievs brīvība. Viņš saka, ka viņš saviem bērniem, viņš atstāja šo brīvību, tas ir caur Jēzu Kristu. Tas ir caur Jēzu Kristu, caur viņu nopelnu, caur šo krustu, ko mēs ik pa laikam atceramies. Tas ir krusts. Un tur ir brīvība, ja tu noticēsi. Bet tas nav tā, ka tu ticēsi, ka varbūt citiem, tikai ne man, nepazaudē šo cerību un sāc ticēt, jo tā cerība ir tas mazais, tas mazais graudiņš, tā kā. Bet ticība, tam tev jāsāk ticēt kam? Tas, kas ir uzrakstīts jau, tas, ko liecina, tas, ko dzird, ja varēja Egīlu dziedināt, kāpēc tevi? Atnāc pastāst Ilona, kāds bija Egīls, kad tu jāatved uz draudzi, kas viņam draudēja? Nu, atnāc pasaki. Tāpēc, ka tie ir cilvēki, kuri nav to, nezinu, mēs esam daudz reizes tā dzirdējuši, bet tās ir liecības, par kurām ir jārunā. Viņa atnāca pie Dieva, tāpēc vesels strīp cilvēki, ja nav stāt, kā mēs citu atvedām uz draudzi. Un viņa atveda savu nākamo vīru, Egīlu. Un šodien Egīls nelieto zāles, vai ne? Es Dievu atradu ar ciešanām, jo Egīls bija ļoti smags slims. Mēs pat bijām pie tantiņām, ko nevarēja darīt. Kādu laiku bija labāk, pēc tam sliktāk palika.
viņš strādāja, bet viņš nevarēja uz darbu aiziet ar kājām, viņam ļoti, ļoti sāpēja, viņa veida ar mašīnu. Viņam bija tik smagi, rokas piepampušas, ka viņš nevarēja pat karot rokā noturēt. Un ārsts prognozēja, ka pēc 10 gadiem, ka viss viņš būs ratiņkrēslās, invalīds. Un tad es pieņēmu Jēzu Rīgā, un bija konference pēc pāris nedēļām. Mēs teicām, ka brauksim uz konferenci, mācītāji vēl teica, ka notiks visādi apstākļi, mēs netiktu. Protams, ka tā arī bija. Mums salūza mašīnai gaisma, un tas bija vakarā, naudas arī mums nebija. Bet tad viens cilvēks pateica, kur šīs slēdzi, kur var dabūt. Un tad mēs braucām uz Tārgali, bet es braucu ar Sētu. Man jau prasīja, kāpēc es braucu ar Sētām, nevis pa ielu. Es teicu, es nezinu. Mēs izgriezām ārā no pagalma, un Egils teica, apstājies. Pabraucām uz atpakaļ, naudas maksmētājās. Iekšā bija 30 lati, tajā laikā tā bija liela nauda, jo alga bija kaut kur 120 lati. Mums sanāca gan slēdzi nopirkt, gan aizbraukt uz šo konferenci, gan paēst un paēdināt arī to cilvēku, kas mums stāstīja par Jēzu. Un tajā dienā, konferencē, vakarā, Dievs Egils saņēma dziedināšanu. Kājām laikam uzreiz un rokām pamazām. Man arī bija, mēs gribējām bērnu, nebija. Un tad tajā laikā Jencīts atbrauc uz jūras vārtiem. Nu, vasaras svētku mācītājs. Un viņš teica, lūdziet to, ko jūs ļoti, ļoti vēlaties. Protams, ka es lūdzu par to, lai man būtu bērns. Bet tajā laikā es laikam savu māsu aizvedu uz mājām. Es pati to nedzirdēju. Mācītājs teica, te viena sieviete lūdz pēc neauglības dziedināšanas. Un šī sieviete tiek dziedināta, viņai būs bērni. Pēc pāris nedēļām man konstatēja grūtniecību. Un es ticu, ka arī man ir vairogs iedzerā mezgli, un daktars saka, ka jāoperē. Bet es ticu, ka es neoperēšu, un es paļaujos, ka šie mezgli man vairs nebūs. Amen! Tava ticība, lai palīdz tev. Tava ticība to darīs. Tu esi saņēmis dažādas brīnumus savā dzīvē. Un tev ir tagad vēl viens jāsaņem. Un mēs tos mēslus Jēzus Kristus vārdā savu ticību. Tu tici, ka Kristus krustā visu atraisīja. Mēs raisam vaļā Jēzus vārdā. Ar to spēku, kas mums ir dot no tā, kas mums ir mīlējis. Lai viss atraisās, lai viss sakārtojās, lai svētais gars dziedina visu to, kas ir sabojāts, nekādi mezgli. Amen. Un te mums būtu daudz vēl. Mēs vienkārši tāpēc, ka es lasīju par šo artrītu, un es vakar solīju kuldīdzniekiem, kad mēs to Egilu redzēsim, kāds viņš ir šodien. Cik gadus jūs esat tagad draudzē? No 2002. gada, tad es 10 gadi, kad bija jābūt ratiņkrēsā, tas ir garām, un viņi vēl tur, nu te būtu vēl mēs Egilu mammu varētu celt augšā, mēs vēl varētu šodien sanīsināt, tur ir astmas dziedināšana visiem inhalatoriem, viss, kas bijis. Cik ir tava ticība? Ticība spēja visu. Ticība spēja visu. Kāda ticība? Ticība Dievam. Uzies, ka tas ir tēvs, viņš ir mīlošs tēvs. Jēzus atnāca pateikt to, ka viņš ir mīlošs tēvs. Viņš ir atnesa dziedināšana. Jāņa evaņģēlijas 8. nodaļa. Mums šis jaunais aparāts jāmācās lietot, vai ne? Tev ir bībele? Ja tu esi kā īstens latvietis atnācis bez bībeles,
ko. Zini, kāpēc latvieši tā nāca? Uz draudzēm bez bībelē. Nu, viņiem jau vienalga bija, ko tu runāji, tāpēc, kad viss jau bija latīniski vai vāciski toreiz, kad bija krustnieši. Starp citu, Oskars saukāja par krustnieši, es atceros viens man, tad viņa bijušais draugs teica, kaut kas esot krustnieši, nu, ticīgs palicis. Tā tie viņa pudeles brāļi, viņa saukāja pēc tam. Tā ir labi iesaukās, klausies. Tāpēc tu esi kalpotājs. Viņi tie tavi tie draugi visu laiku tev, nu, pravietoja, ka tu esi Dievu kalps, jo Dievu kalps neskrustu. Saproti, tagad tu esi krustnieši, tu neapvainojies, tu saki, slavu Dievam par viņiem. Tā viņi atgriežās viss. Tā. Ko es teicu, 8. Nodaļa, kaut ko es tur nepareizi izdarīju tagad laikam. Ja pareizi laikam. Jā. Uz ko mums jātiec? Jātiec uz patiesību. Un patiesība ir cilvēks izvēlas savu patiesību. Bieži vien mēs sakam, katram savu patiesību, zini tā teicien? Sevišķi demokrātija tā tos. Katram savu patiesību. Patiesība viena. Es vakar dzirdēju, ka Ukrainas metropolīts jaunais, tas viņš runāja, nu, par to, kas tur notiek, un viņš, nu, savu to tādu viedokli izlika, ja, un man ļoti patika. Viņš pirmo reizi dzirdēja, kad pareizi ticīgi, ko mācīja. Viņš tā vienkārši runāja, tas nebija tikai dievkalpojums, tas bija tāds uzruna vienkārši. Un kad viņš teica, patiesība ir un paliek patiesība, viņa tikai viena. Un tas cilvēks, kas būs ar patiesību, un tā tauta, kas būs ar patiesību, ar to arī būs Dievs. Kāpēc? Ja mēs nu tur tā dziļāk paskatāmies, melu tēvs ir velns. Tāpēc tiec vaļā. Ja tu gribi būt Dievu bērns paties, tiec galā ar meliem, tiec galā ar viltību, tiec galā ar liekulību, ar iztaisīšanu, ar teātri, tiec galā. Tev vajadzēs drosme, jā, bet tev viss ir dots no tā kunga, lai tu varētu dzīvot patiesībā un nemelot. Un tā patiesība tev darīs brīvu. Jēzus sacīja, ja jūs paliekat manos vārdos, jūs patiesi esat mani mācekļi. Un jūs iepazīsiet patiesību, un patiesība darīs jūs brīvus. Tie viņam atbildēja, mēs esam Ābrahāma pēcnācēji tā tālāk tur, ja? 31. Ja? 32. Mēs paliekam pie tā 31. 32. Ja jūs paliekat manos vārdos, principā tas ir tas pats, ko Oskars runāja. Ja jūs paliekat šajos patiesības vārdos, un cilvēks kaut kur viņš zina, es te neiet runa vienkārši tādu, Nu, vienas puses ir tā, vai tu vispār runā patiesību, ko es to esi darījis, kur tu esi bijis. Nu, tā, tev jautā un tu atbildi patiesību. Tā ir tāda iekšēja, nu, tāda uzticēšanās šajā patiesībai, vispār patiesībai, kā tādam dzīves principam arī, ja? Bet ir arī patiesība, teiksim, šis vārds, kurš runā patiesību, kurš nekad tevi neaizvedīs uz strupceļu, kurš nekad tev neievedīs, nezinu, kaut kādās bedrēs, kur ārā nebūs izejis. Šis ir vārds, kas palīdzēs tev piecelties no dubļiem. Šis ir vārds, kas palīdzēs tev tikt laukā, arī tukšā akā ūdena. Nu, tas princips, ja tu izmantos. Un viens no šiem principiem ir nemelo, nekad. Tu var lūgt Dievam, ja tu negribi kaut ko teikt. Dievs, lūdzu, lai man neko nejautā. Bet ja tev jautās, saprot, ja tev jautās, tas nozīmē, ka Dievs, viņš zina, kas ar tev notiek, viņš nekad tev neatstāja. Kāpēc? Mēs runājam vakar kūdīgā, svētais gars kopš tā brīža, kad tu pateici, Jēzu, esi mans kungs, viņš dzīvo tevi. Viņš dzīvo tevi, svētais gars. Un viņš visu dzird, redz, pierakst, tāpēc teici, kad mūsu dzīve viss ir ierakstīta. Mums ir tagad šitā melnā kaste, vai kā to sauc, ja? Nu, mums viss ir ierakstīts. Un viņš zina visu, ko tu domā, ko tu tur ištukoji viltīgi, un ko tu visu tur izdarīji, un kā tu teici, un kā bija pa īstam. Un tad, kad tev atnāk bīb, ka tas viss tiek, tā, ka kāds tev rest, zini, tad tev pēc tam vairs nav bail ne no kādiem tur noklausītājiem, ne no drošības dienestiem, ne no čekistiem nav bails. Kāpēc? Tu visu laiku dzīvo ar to, ka ir kāds, kas redz tavu dzīvi. No vienas puses tā kā, nu, ko te man visu, tā kā visu pieraksta, bet no otras puses, es neesmu viens. Es neesmu viens.
Es savās grūtībās neesmu viens. Tev jāierauk tā pareizā puse pareizi. Un ja tu beigsi melot tavā dzīvē, šī patiesība tev dos uzvaras. Es esmu lūgusi tā. Ir sevišķi tajā sākumā. Vai Dievs, man ir bailes. Es nevaru to un to. Es negribētu to teikt tam cilvēkam. A kungs Dievs izdara tā, lai viņš man neprasa. Jo es negribu teikt to patiesību. Nu, man bailes. Bet, nu, es kā Dieva bērns, ja es gribu palikt tajā Dieva svētībā, lai es paliktu Dieva bērns, tas ir patiesības bērns. Es nedrīkstu melot. Ko lai dara tagad? Bet man ir bailes. Un bailes ir tās važas, kas mūs ved uz nāvi visu laiku. Un es saku, Dievs, lūdzu, lai neprasa. Man ir bijis dzīve, kad arī neprasa. Un tad es slavēju, Dievs, aku, Dievs, paldies Tev, ka tas cilvēks man neko neprasīja. Paldies, ka tas kauss man aizgāja garām. Bet bija reizes, un ir vēl tagad dzīvē, kad ir jāpasaka. Un tas nav patīkami, tāpēc, ka tas vienmēr ir tāda situācija. Lai gan pēc tam vēlāk, tas tomēr izvēršas par labu. Bet pats tas moments nav patīkams. Bet tev ir jāpasaka patiesība. Tad tu paliec patiesības pusē. Jo ir meli un ir patiesība. Kur tu paliksi? Sāks ar to, ka tu pats sāc. To, ko tu saproti, kas ir patiesība. Kas pat vēl nav Dieva vārds, bet tu pats zini, ko tu teici, ko tu neteici, kur tu biji, kur tu nebiji, kur tu ņēmi, kur tu neņēmi. Tās ir vienkārši lietas. Un tajās arī ir tas moments, kad runā patiesība. Ja? Bet Dieva vārds ir tāds, tad šis Dieva vārds jau dar brīvu, ka tu viņu zini un tu paliec pie tiem principiem. Jēzus iegāja tuksnesī, un viņam piedāvāja bagātības. Viņam piedāvāja, viņš ļoti gribēja ēst. Tu gribēsti? Tev tagad kūciņi tagad iznes laukā, tāds smaržīti, vai izcept pīrāciņi, ja? Iekārdināšu tev, ja? Tu teiksi, Ines, atkāpies, ja? Nekārdini. Bet iedomās, un tu neesi ēdis. Un tagad tev tādu piedāvā. Un viņš saka, nu paņem. Nu pielūdz man, nu paņem. Tas ir pateicies man, nu tā. Un Jēzus atteicās. Viņš teica, stāv rakstīts. Viņam piedāvāja visas pasaules varu. Ai, kā gribas valdīt par citiem. Viņš teica, stāv rakstīts. Ko tas nozīmē? Viņš iekšēji bija pilns ar šo patiesību, un viņš atzina, ka tā ir patiesība. Ļoti gribas valdīt par citām valstīm. Ļoti gribas par citiem cilvēkiem būt pār. Ļoti gribas ēst šodien, bet es palieku pie tā, kas ir rakstīts. Un tava dzīve, tava rīcība ir pakļauta tam, kas te ir rakstīts. Tas ir aptien tas pats šis piemērs, ko Oskars beigās izdarīja. Pirmais viņš izdarīja, kā nezinās, bet viņš īpaši neiedziļinājās. Un, bet Dievs izdarīja tā, ka mums bija šī saruna ar viņu. Konkrētā laikā, kāpēc? Tad, kad tu esi Dieva bērns, tavā dzīvē nekas nenotiek tāpat vien. Tev viss tavā dzīvē ir kaut kā sakārtots. Un tas nebija tā, ka mēs tieši tajā dienā, mēs runājam, pēc tam Oskaram bija droši vien jādomā, Svētais Gars viņam atgādināja. Un viņš, iedams pie tās sākas, gan jau Svētais Gars viņam runāja. Nu, nav ritīgi kaut kas, jā. Ja? Nav ritīgi, jo Dievs svētīja, tad tā nav. Un viņš iegāja atpakaļ Dieva svētībā. Var iet atpakaļ. Patiesībā iet atpakaļ. Pie tiem principiem iet atpakaļ. Un Dievs grib, lai mēs kā bērni ejam atpakaļ tur, lai mēs esam drosmīgi. Un pat ja mēs kļūdamies, mēs šodien dzīvam no žēlstības laikā. Tas nozīmē tā, ka mums ir laiks, lai mums piedod. Tu kļūdies, tu prasi piedošanu, bet tu ej atpakaļ pie tā principa. Nevis tā, šodien izdarīšu pamelošu, tad tā. Pulksten divos melošu, trijos palūkšu piedošanu. Pulksten septiņos melošu, desmitos palūkšu piedošanu. Tad pirms gulētiešanas palūkšu piedošanu. Oh, izdomāju. Tā ir viltība. Tā ir viltība. Tas nav tas, par ko es runāju. Šī patiesa atzīšana. Un Dievs saka, ka viņš savus bērnus, viņš saviem bērniem dod spēku. Brīvību no grēka. Un tas ir arī šī te labā vēsts, Vien ir, ka Svētais Gars dzīvo mūsas, mums ir spēks. Un mēs zinām, ka mēs atgriežamies pie Dieva, šis Svētais Gars jau ir mūsu, šis Dieva bērns jau dzimst mūsos. Mēs kristām, mēs uzliekam šo zīmogu, un tad ir tas moments, ka šis spēks sāk darboties. Nu kā darboties? Viņš nedarbojas tāpat, bet tad, ja tu sāksi cīnīties ar to tumsu. Un viņš ir devis tev spēku uzvarēt grēku.
tava ticība ir tik liela, ka tu var noticēt, ka tas grēks ir tur pie krusta, un es neņemšu vairs to pudeli, es neņemšu vairs to cigareti, es nedarīšu to vairāk. Vai vēl kaut ko tur? Es nedarīšu. Tāpēc ir Dievvārdē teikts, vājais, lai saka, es esmu stiprs. Sāc, nu, Jēzus citē vārdu. Ej pret to grēku ar vārdu. Saka, nē, neņemšu, nē, cīnies, ja tu vari. Un tavā nespēkā Dievs tev sāks palīdzēt. Ir momenti, kad Dievs vienkārši atbrīvo. Teiksim, man no pīpēšanas Dievs atbrīvo vienkārši. Man, nē, man bija pirms tam kaut kāds cīņas, es nevaru teikt, bet tas moments, kā tas notika pēc tam dievkalpojuma konferences, tādā pašā, kad Vategils bija, ja, tāds mums ir konferences, tad būs novembrī, būs liela konference. Un es ticu, ka būs liela brīnuma arī. Kas grib, tas gatavojas braukt uz stimdienā. Kas grib, tas atdal savu laiku un brauc pie lieliem Dieva, tādiem ugunskuriem, Dieva lieliem altāriem, kur ir daudz ticības. Un tur notiek brīnuma ātrāk nekā kaut kur citur pat. Lai gan Dievs visu darbojas, bet tā ticība kaut ko nepielga. Man vienkārši es atgriezos pie Dievu, pieņēmu Jēzus Kristu par savu kungu, braucu mājās un sapratu, ka man 8 gadu pīpēšana ir beigusies. 2 paciņas pa dienu, man vairāk nevajag. Ikā istabo, paņēma roku vēl to cigarešu paciņu un sapratu, ka nevajag. Un es vairs nepaņēmu. Jo es visu laiku ticēju, ka tas ir, bet nenotika. Un beigās tas bija. Bet es saprotu, kā? Nu, citi ir drusku savādāk, tur citi stāsts arī ir. Tas nav šitas nav vienīgais veids, kā Dievs dod brīvību. Bet arī tā ir. Jautājums, ja mēs ticam. Ticība uz patiesību dod mums brīvību. Kas tā par brīvību? Ir moments arī, kad sākā, kas tā par brīvību? Kāpēc man te kaut kā nerādās šitas aparāts? Nu tā. Atgriežamies atpakaļ pie tās pašas rakstvietas, jā? Ja? Tur tie jūdi pateica, viņi saka, tu arī varbūt esi kāds svergs, es neesmu svergs. Nu, man atkal likās, ka es neesmu svergs, es smēķēju savus cigaretes, man jau bija jau pastāstījis par Jēzus Kristu, Bībele bija blakām un cigareta arī, un iekšā beigās viss bija tik griebīgi, ka es to daru. Tad es sapratu, ka es nevarēju vakarā nolikt nost, un no rīta es gāju pa ielu, un man tas cigarešu gals, zolīdai dāmai, cepura galvā, nodaļas vadītāji iet uz darbu, sijā būve, tagad pils būve, ja es biju galvenais ekonomists, iet uz darbu, cīnās par visādām tur naudām, un ar maskavu cīnās, es zinu, ko tāda dāma iet, frizūra vai ne, un ieraugu benčiku, un visi iekšā sagriežos. Un es teicu, vesels plāns galvā rodās, kā es viņu pacelšu? Kā lai es viņu paceļu? Man viņu vajag, jo es vakar pēdējo paciņu drosmīgi samīcīju, un es daudz samīcīju vakaros, un no rīta man viss tur griezās vēl. Bet pienāca diena, ka var negriezās. Bet tu tiecies pie tā. Cīnies. Pēc neatlādies, tas kungs dod. Es ticu tam, es zinu to, un tas notiek tā. Tāpēc mēs esam bieži, tāpēc mēs esam kopā draudzēs, ka mēs citu stiprinām. Mums ir jādzird šīs liecības. Vēlns mums ir padalīt pa vienam. Un tev rakstīs tagad Ievā, tu izlasīs kādā žurnālā Ieva vai kur. Nu, tur jau viss patiesība rakst, zinat kā, nu, tur lielākā patiesība. Visi meklē kaut ko vajag uzzināt, tā palasi Ievā. Kaut ko vajag uzzināt, o, jāpaskatās Google. Zini, paskatās Bībelē arī kaut ko. Un te ir teikts, kāpēc, kas tu esi par vergu? Un te Jēzus saka, ik viens, kas dara grēku, ir grēka vergs. Un Jēzus runā par šo brīvību, ka viņš dod. Ka patiesība dod brīvību no šīs grēka, no šīs verdziskās izjūtas, ka tu esi kaut kam piesies, no kaut kā esi atkarīgs. Čiek patiesi, patiesi es jums saku, ka ikviens... nozīmē, tu esi divi bērns, bet tu jūties, ka vergs tur neesi izgājis ārā no turien. Tu neesi atbrīvojis līdz galam savu dēseli, kāds var patiesību. Dievs dod iespēju, Dievs dod spēku. Tu noskaidri lūkšanu, tu kļūti pa divi bērnu, un tu tiksi debesīs. Bet Dievs grib daudz ko vēl ar tevi darīt.
Un tur ir jautājums, ja tu patiešām turēsies līdz galam, līdz savas dzīves galam ar to. Ja tas grēks, kas paliek tevi, tā nepaklausība kaut kādās lietās, viņa lielāk, mazāk, nu, vairāk redzam citiem, mazāk redzam, bet tu zini konkrēti, ka tu dari nepareizi, saskaņot Dievu vārdu. Un ja tu to paturi, tad Dievs saka, Jēzus saka, ka šitā, šāds te vergs nepaliek ilgi Dieva namā. Viņš nepaliks tev namā. Kāpēc? Tas grēks viņu vedīs ārā, jo viņš principā nepaklausīgs. Viņam nepatiks kaut kas. Tagad man cilvēki teikuši, nu es saprotu tās desmitās tiesas, nu, ja, nu Malahā ir tas, es ticu visam Dieva vārdam, bet Ines, tu saproti. Saproti, es jau saprotu. Es saprotu. Un es pieņemu šito. Kā es pieņemu? Es daru to. Tu, ka tu saproti, to tu pieņem un to tu dari. Bet ir cilvēks, kas saka, viņš visu tā kā pieņem, bet kaut ko nē. Ne jau Dievam vajag tev desmito tiesu, principā viņš var daudz lietu citādāk tur izdarīt. Bet viņam vajag, lai tu vienkārši būtu šajā sīkumos kaut kādās mazās lietās, ka tev varbūt vēl, zini, viegli atdod desmito tiesu no 1 eiro. Ļoti viegli. 10 centi atdod un viss. Bet tad, kad tev ir 10 tūkstoši, Oskar, kā tad ir? Nu, tad ir grūtāk atdod desmito, ne? Ja tev nav vairāk. No sākuma bija? Godīgi pasaka. Nu, bet citiem ir citādāk. Citi no tiem maziem atdod, un, kad valiek lielāk, tad ierāk, vau, klausies, te tūkstoši lati jādod projām, tu tak varētu nopirkt jaunu zemes gabalu beidz. Varbūt šoreiz neatdos, ha? Nu, tā, jā. Nu, atskaram, ir bijis arī tāds leciens pēc tam atpakaļ uz tādu, ka 30 latiem mēnesi bija jāizdzīvot četriem, un vēl vien dzērājs, jā, vēl vien dzērā viņi pabaroja pa to mēnesi vēl. Jā? Arī tādi laiki ir bijuši. Bet ja tu tajā laikā paliec uzticams tiem principiem, tad šī te patiesība tev dara brīva no daudzām lietām pēc tam. Viņi ieved tev svētībā. Par to ir runa. Arī dziedināšana tas pats. Arī dziedināšana. Tev jānotic, ka visas tavas kaitas ir tur pie krustas. Skaties uz krustu un domā, bet Jēzus teica, bet galvā tad teiks, bet daktis teica to, bet daktis teica to, jā. Daktis Egilam teica, tāpat tas, kā šai sievietē šajā grāmatā. Pēc 10 gadiem ratiņkrēsls, stīvs ķermenis, redzi, rokas jau nekustās, locietos nekustās, locietos piepamst, vai ne? Tagad viņš ir raksta. Iet uz priekšu uz atpakaļ, tev visu ko kārto dara, palīdz, mašīna braukās priekšu uz atpakaļ. Bet ir, ka tā, var arī tā palikt, kā šī sieviete. Šodien es gribu tev teikt tā, paliec Dievu namā. Noliec nost to nepaklausības, to iekšējo to stāvokli. Sāc ar to, ka tu sāc, varbūt tev ir, tu, es nezinu, kurš ir kurā tādā stāvokli, bet sāc ar to, ka tu, ka es saku, sāc censties nemelot, jeb kādos variantos. Runājies šo jautājumu. Un ja viņš, ne, ja viņš teiks, nē, tev tas kausu ir jādzer, izdzer to kausu. Pasaka, ka nav patiesība. Bet, nu, patiešām tas, kas skat tevi, vai arī tā ir šī, zin, ka ir daudz cilvēki, ja? Arī draudzēs, ņemās, strīdās, kuram ir patiesība. Ne tu tur esi bijis, ne tu tur esi pazīst. Tas cilvēks, kas ar to, viņš zina, kāda ir patiesība, ja? Nu, ar viņu. Tur nevajag līstējās lietās, es par citu runāju, es runāju par to, ko tieši tu dari, vai ne? Ar to reizēm var sākt. Un tā patiesība tāda ir, ka tu esi brīvs, viņš saka, te rakstīts, ko Dieva dēls atbrīvo, tas patiesi ir brīvs, jums tajā nodaļā rakstīts. Ko Dieva dēls atbrīvotas par tiesi brīvs, un viņš ir devis tevi iekšā spēku svēto garu, sevišķi, ja tu esi kristījies, viņš ir atraisījies jau. Viņš gaida, kas varēs sākt darboties. Kā viņš darbosies? Tad, kad tu ticēsi šim vārdam, bet tas vārds jāzina. Un, lai zinātu šo vārdu, mēs esam parūpējušies, lai sākot ar 5. septembri, šeit piekdienas vakaros, ja tu pus septiņos atnāks, ja būtu kā draugu ratest līdzi, bet tad jārēķinās, ka būs jānāk 8 piekdienas, 2 mēnešus. 8 piekdienās tu uzzinās šos kristīgos pamatus. Kuldīgā tas pats notiks, tieši arī pus septiņos sākums, bet tur būs mēs caur Skype, lai vienā abās pilsētās vienlaicīgi varētu to darīt. Ja? Oskars tur palīdzēs sadarīt to. Un mēs mācīsimies šos kristīgos pamatus. Tad, kad tu pabeigsi 8 šīs te reizes, faktiski jau pa to laiku, tu jau var sākt meklēt vienu cilvēku, kurš nepazīst Dievu, kurš nezina Dieva likumus, un pateikt viņam, tu zini, es tagad teju uz semināriem,
pēc, nu, tur tajā iznāk oktobrī, ja? Beigsim. Un tad sāksies jauni semināri, tādi paši. Es tev uzaicinu uz semināriem, kas saucas jauns pasaules skatījums. Kāpēc tas ir vajadzīgs? Tur ir šie garīgie likumi, šī garīgā patiesība. Jo no garīgām lietām top matērija. Nu, uzskatām matērija, ūdens atnāc, ja? Te ir kādam dziedināšana, atnāk uz miesā, matērija tapa jauna. Jāzina kaut kas, kas tur notiek. Man viens cilvēks jautā, kurš arī tikko atnāca uz draudzi, saka, mācītājs nesaprot. Kāpēc jālūdz Dievs? Es no sākuma apstulvu. Tas ir tāpēc, kad viņš saka, bet cilvēks nezin to. Cilvēks bija paties. Ļoti pa, un tādu ir ļoti daudz visapkārt mums. Viņš saka, tad, kad ja ne, tas, tās nelājumas atnāk, ja tu nelūdz, viņš vienkārši atnāk nelājumas. Bet, ja tu, bet, lai būtu kaut kas labs, obligāti jālūdz. Kāpēc tā? Un tas bija kolosāls labs jautājums. Jo ar tādu jautājumu, es domāju, staigā ļoti daudz cilvēku. Kāpēc tā ir? Un tad mēs tā esam bijām ārā pie. Un es saku, paskaties, bet nezāle saug tāpatās, vai ne? Viņš kāds sēj? Tas notrād, ja tu ilgi nečupināsies, kaut ko nedarīs, kas notiksies, viss aizaug. Ja? Bet īstā stāda ir jāstāda, jākop, tur jālej, jāņemās ar viņiem. Tā ir, lai tu gribi augļus tāds, ko tu var lietot. Un tāpat tas ir tad Dieva vārdu. Tāpat tas ir šai garīgajai valstībā. Un cilvēks vienkārši nezin, ka šīs pasaules kungs nav Jēzus Kristus visā pasaulē. Velns valda pār šo pasauli. Bet Dievs ir sūtījis savu dēlu. Dievs ir sūtījis savu dēlu un ir uztaisījis ceļu atpakaļ pie viņa. Dievs ir uztaisījis Kristus atnākot uz šo zemi, viņš ir uztaisījis draudzes, kas ir vēstniecības. Un es šim cilvēkam stāstu. Tu tagad es pieņemsi Jēzus Kristu par savu kungu. Tagad tu esi aptuven tas pats līdzībā, ja mēs teiktu, amerikānis Latvijā. Ko tas nozīmē? Amerikāns Latvijā, ja viņš dzīvo, nu, starp mums kaut kur, viņš tikai pakļauts mūsu likumiem. Nu, ja viņš pieņems darbā kaut kur, nu, viņš pakļaujas mūsu likumiem. Viņš dzīvo tā. Bet, ja amerikāniem kaut kas te galīgi neiet, un kaut ko viņam vajag, kā amerikāniem saņemt, viņš grib no Amerikas, nu, tā kā no debes valstības, teiks, ja? Tad, ko viņš dara? Kur viņš iet? Kur ir Latvijā amerikāņu pilnīga vara? Kur ir? Vēstniecība. Vēstniecība, tikai tur pārkāps, tur pāri, tur ir amerikāņu algas, tur ir amerikāņu pat laiks reizim, tur galīgi viņi nevar samainīt, tāpēc, ka tur vispār būtu pa nakti jāstrādā, ja? Bet, nu, tur, teiksim, atpūtas laiki, tur brīvdienas viņiem ir tādas, kāds ir Amerikā. Algas arī tādas, kāds ir Amerikā. Saproti? Šeit pat Latvijā. Ja tu strādās amerikāņu vēstniecībā, tu būsi tikpat kā Amerikā. Tu būsi zem tā likuma. Saproti? Tā kā divi likumi darbojas. Un mums ir vēstniecības. Kas ir vēstniecības? Tās ir draudzes. Saproti? It kā jau vienkārši. Bet ja tu to nezini, tu nesaproti. Tu baidies no visa. Tu baidies nevis no ļaunuma, nevis no kaut ko. Tu baidies no Dieva beigās. Ja? Un visa sanāk otrādi. Bet Dievs ir pilnīgi citu visu mums sagatavos. Viņš ir sagatavojis mums to, lai mēs nebūtu šī grēka vergi. Ko tas nozīmē? Ka mēs būtu iet paklausībā. Mēs varam iet šajā paklausībā. Šajā paklausībā. Tad šie te grēka vergi, viņi nepaliek tēva namā vienmēr. Vergs nepaliek namā vienmēr. Dēls paliek vienmēr. Kā var kļūt par dēlu? Nu, paklaus tam tēvam. Tas ir kā, palūdz piedošanu tētim. Saprot? Tu nezin, ko var izdarīt. Mēs mīlēm vienalga savus bērnus. Viņi nezin, ko var izdarīt. Mēs mīlēsim. Bet ko mēs gaidām? Šis bērns atnāk, pasaka, mām piedod. Vai ne? Tā ir taču. Un tas ir tāds pats princips. Tēvs, Dievs ir tēvs. Un pat, ja tu jūties, nezin, kāds un tev vēl saka, tu nekad nebūs dziedināts, nebūs dziedināts. Egils, tāpat Ilona, te būtu vēl, redz, kur sēž Gorbačova pāris, ko es vakar kūdīgā rādīju, ka viņam ir arī bērniņš no Dieva, te Marija kaut kur staigā, ja? Arī nebija bērna, atnāca uz nakts lūkšanām, lūdza, atnes upuri, ticēja, un bērns piedzima pēc, nu, nepiedzima uzreiz pēc mēneša, bet kļuva grūta, ja, viņa, ja? Lai gan ilgi gaidīja.
īsti, tā, atkal tas ir, bieži vien šie bērni, ko dāvā Dievs, ir jālūdz, viņi ir jāpalūdz. Un tad tu ritīgi zinās, kas ir, tas ir no Dieva, tas bērns. Ja? Tad, kur ir visas slimības? Krustā. Dažkārt, es saku, dažkārt, lai tev vairāk ticības, bet dažkārt tu var atnākt pēc dievkalpojuma vai kā, vai pirms dienu, aiziet pieskaries par tā krusta. Atdod viņam visu savu. Viņš saka, nāc uz Dievnam, atdod visas savas negācijas, atdod visas savas grūtumas, atdod visas savas problēmas, atdod man. Atdod man. Dievs grib, tu paliec viņa namā vienmēr. Un viņš tīvs izdarīt, lai šis grēks no tevs aiziet, pazūst slimību, lai viņa pazūd, iznīst. Nav vairāk. Un tev ir iekšā šis svētais gars. Šis svētais gars, tas ir spēks no augšienas. Tas ir Dieva, Kristus, paša Kristus spēks, ar ko viņš gāja pa šo pasauli. Viņš mums viņu atstāja. Viņš atstāja šeit, lai mēs varētu šeit tieši tāpat, kā viņš pateikt, nē, stāv rakstīts. Bet lai tu tā pateikt, tev ir jāizlasa, tev ir kaut kā jādabu iekšā savā iekšienē, savā prātā tas viss, ja? Un tad atnāk arī dziedināšana. Tev būs lielāka ticība tam, ka tas tā ir. Un ja pat tu izlasīsi un teiksi, nē, es nevaru noticēt, tad tu lasīsi tas rakstīts, tu lasīsi tās vietas, kur Jēzus dziedina. Un viņš tur saka, tava ticība tev ir palīdzējusi. Es jau pagājušu dievkalpojumu teicu, ka ir moments tāds, kad Kristus iet garām šai tai vīde, tai vīdes kokam, viņš neatrod, viņš iet garām, nu tā kā, pieiet klāt, tā kā gribētu tur kaut ko uzēst. Viņš pieiet klāt, paskatās, lapas ir, augļu nav. Ko viņš pateica tai vīdei? Nu, zinat kā, tu arī runā ar saviem tur kokiem un puķiem, tu var parunā kādreiz, ne? Viņš liekam runāja. Jēzus teica, nu tad neviens, lai neēd no taviem augļiem vairāk. Paiet pāris dienas. Mācekļi, protams, visu klausās. Jo viņi grib atkārtot, ko Jēzus darīja. Viņi iet garām. Viņi domā, tā vīģi kaut kādu īpaši ēsa, viņi runāja, vai ne? Viņi skatās, iet garām. Pēc pāris dienām vīģi nokautus. Viņi saka, o, Jēzu! Tu gan esi baigi varenais, bet tu ar tevi tāda spēja, paskaties, pateici, un puķi nokalti. Nu, ja tu Eduards būtu pateici. Un mēs visi teikt, Eduardam ir kaut kādas spējas, viņam laikam aura ir apkārt, biostrāvas varbūt ir. Viņš kā pateica, paskaties, nav vairāk. Un uz Jēzu arī viss teica, o, Jēzu, tu esi varens. Nu, viņš ir kaut ko sliktu, tad varens viņš ir. Bail visiem atkal. Bet Jēzus teica, Dievam ticiet. Dievam ticiet. Tas nebija Jēzus, kas kaut ko dar vai nedar. Viņš vispār, saka, es pats neko nedar. Tas ir Dievs, kas caur mani dar. Tev saka, ka tu nāc uz Dievnam. Tie kalpi, kuri kalpo, kur ir sludināta evaņģēlis, saka, nu, tur caur viņu, tur tāds dziedināšanas notiek, tādas lietas notiek. Vienkārši šis cilvēks ir vairāk atļāvis sevi Dievam izmantot. Viens vairāk, cits mazāk. Tur ir lietas kaut kāds, kas tavā iekšienē, šīs nepatiesības un tas verdziskais, ka tu esi pakļaus kaut kam citam. Tu neesi Dieva vergs, tu esi cita vergs, un Dievs tev nevar vest, jo tu citur kaut kur eji. Un tad viņam grūtāk tev izmantot. Tas, kurš vairāk sev tev atdevs, caur viņam vairāk strādā. Bet tas nav teicis, ka viņš ir perfekts tāpēc. Tu ieraudzies šeit cilvēku, arī visāds, būt tur brīnums, kā saka, ja? Bet, nu, ir kaut kāds lietas, kurš ir atstājis. Un tajā vietā ir atnācis Dieva vārds, un viņš ir pilns ar Dieva vārdu, un tā viņa teiks zīmes un brīnumu. Bet necaur cilvēku. Necaur cilvēku. Tava ticība savienojas ar šo spēku, kas ir tevī, un notiek lietas. Atnāk šī matērija. Notiek šīs lietas, notiek dziedināšana, notiek izmaiņas, teiksim, tur var pārdot īpašumu spēkšņi, atnāk jauns klients spēkšņi, kaut kas te pasaulē pēkšņi sakustas, tu atnes ticībā upuri. Bērns pilnīgi iet nos no ceļa, bērns pilnīgi vispār nekāds, māte nezin vairs, ko darīt, māte lūdz, gavē, nezin, ko darīt, upurs jau nesūs, beigās viņa atnes pēdējo, kas viņai ir. Saka, es zinu, ka neviens cits vēl nepalīdzēs. Bērns jau uz robežas ar policiju. Viss notiek ar policiju.
Viņam tas pēdējo, kas ir. Viņus uzticas Dievam. Zini, kas notika? Pēc tā upura. Šis bērns pēkšņi tā kā atmodās. Un šodien viņš mammai dāvēja sarkanas rozes. Viņš mīl mammu. Bet bija tajā laikā momenta, kad viņš saka, viņš skaties viņa acīs un teica, es tevi neieredzu. Un es mammai teicu, tu paskaties viņam acīs. Tas nav viņš, kas runā. Tas ir ļaunas gars viņā. Tas ir šis grēka, šis melu tēvs, kas runā. Un tu viņam pasaki, nē, mans dēls mani mīl. Es nepieņemu šito. Tieši tāpēc jau pasaki, nē, man piedien dziedināšanu. Nē, es nepieņemu šo tumsu. Nē, es nepieņemu šos melus. Patiesība šeit. Es esmu dziedināts. Es varu pacelties dzīvē. Tur nekas neesi. Nē, es varu. Kāpēc? Tāpēc, ka ar mani ir Dievs, tas kungs. Un viņš to darīs caur mani. Un tad jāpieņem, kad ir spēks, tas caur tevi var darboties. Un arī dziedināšanu saņem ne no cilvēkiem. Ne no cilvēkiem. To saņem no tiem, kas tic Jēzum. Un Jēzus gars pats caur cilvēkiem darbojas. Tāpēc atnākot ārā uz dziedināšanu, tas nav tā, ka nu, atkarīgs ir no manis tikai. Man arī man svarīgi tas, lai es arī ticu, ka Dievs dziedina caur mani. Un ka es saku, svētais, ka es lūdzu izmanto manas rokas. Es tev ļoti lūdzu izmanto manas rokas. Piedod man visus manas grēkus. Lai tu vari caur mani iziet, lai es neesmu nepaklausībā. Es gribu ticēt tam, ko tu saki. Izmanto manas rokas, lūdzu, es to gribu. Lai šis zemes ir vairāk gaismas, izmanto manu prātu, izmanto vārdu, izmanto, lai tavs svaidrs, lai tavs spēks nāk par šo zemi, lai cilvēki var piecelties, lai cilvēkiem kaut kas labāks notiek, lai vairāk gaismas ir. Es gribu to. Tad, kad tu to saki, tad svētais garš sāk lēnām ar tevi darboties. Un tu bijies klāt, kādā mums tiks rokas, tiks tieši tajā vietā, kur vajag, man tā ir bijis. Cilvēks priekšā stāv draudzē vienā. Un tagad mācītājs saka paslēt rokas, tiekam kaut kas skaišs. Nu, tie, kas apkārt, tiek uzliekt viņiem rokas. Un es stāvēju aizmugurē. Es uzliku viņam, man nezinu, kāpēc likās, ka vajag uzlikt roku te. Man gribējās iekšēji. Es runāju ar svēto garsu, es gribu, izmanto mani, ko šai sievai vajag. Es viņu nepazīstu to sievu. Izmanto mani. Un man pēkšņi gribās viņu uzlikt nevis uz galvas, nevis uz pleca, bet te uz skausta. Un es viņu uzlieku uz skausta šo roku, un tur beidzās tā lūkšana. Pēkšņi šī sieva pagriežās, raud un saka tā, man viss pārgāja. Kā jūs zinājāt, ka man tieši tur sāp? Es neko nezināju, saprot? Es neko nezināju. Tu vienkārši ļāvies tam, kas tev iekšā vada. Un tu var atnest citiem cilvēkiem, ne tikai sev dziedināšanu. Tu var uzlikt pats sev rokas. Un es jā, nu man nav tās rokas tāds īpašs. Ja nav mazgā tīrāks, varbūt. Ja uzlako nāgi labāk, varbūt tad kaut kas notiks, ja? Nē, tu vienkārši saki, Dievs izmanto manas rokas, jo viņš teica, ka viņš svētīs roku darbu, un pirmām kārtām viņa darbu, saprot? Nevis tu tikai strādās, lai rubuļus pelnīt. Uzliec savus rokas sev uz kājas. Saki, Dievs palīdz manai neticībai, pirmām kārtām pasaka droši vien. Ja? Un sās lūgt, ka Dievs izmanto manas rokas. Nevis tikai, jā, un tu var pateikt arī, Jēzus, kas sādies pavēl kāju dziedināties. Kāpēc? Tāpēc, kad man ir dota var no tā kunga. Tas, kas man mīlēs, tas ar man darbojās. Un es zinu, ka es zinu, nevis vienkārši, ka tur ceru, bet es zinu, ka Dievs grib mani dziedināt. Dievs grib mani dziedināt. Viņš ir atsūtījis Jēzu Kristu, viņš ir nomiris šausmīgā nāvē, tikai tāpēc, lai es varētu šodien saņemt dziedināšanu. Bet es varu aiziet postā un nomirt tieši tāpatās, kā šī sieviete ratiņkrēslā. Bet var arī kalpot draudzē, kā tu Regils sēž tagad. Saprot? Var arī tā. Ko tu izvēlies? Bet Dievs saka, patiesība tev atbrīvo. Un es ticu, ka šodien saku patiesību. Tu tici, ka svētais garš ir tevi? Tie, kuri zin, kas tas ir, te ir kāds, te mums skatās, ir arī cilvēki, ko es neesmu redzējis. Jūs esat, panāca, ka jūs esat Dieva bērni. Un tas nozīmē to, ka tu zini iekšienē, ka ja tagad sākas trešais pasaules karš, kas pavisam ir reāli, jebkuru momentu, un krīt atombumba šeit. Vai teiksim, pat nevajag tik daudz. Te mums Ventspilī iešauja vienā cisternā. Un es jums atklāšu noslēpumu, jo es biju tad klāt, nu, Krievu laikos, kad cēla tur. Man bija tas gods braukt ar vienu zinātnieku kopā vienā tajā mašīnā līdz Rīgai. Un viņš teica, Ines, tu neuztraucies. Ja te kaut kas notiks, tu tikai ieelposi un būsi viss cauri jau. 3 sekundes laikā.
Tagad tu jāmocās nebūs. Es teiktu, nu gan tu man novierināji. Tas bija neticības laikos. Bet tad, ja te kaut kas notiek, mēs ļoti ātri varam nonākt čiks un tēva rokās. Ja? Jautājums. Es būšu tēva rokās? Ja es man sagaidīs? Un kā tas būs, ja es to ticu? Tu tici tam? Visi tici? Ja tu nekad neesi teicis, Jēzu, es mans dzīves kungs, viņš tev neuzbāzīsies, saproti? Viņš nāks tikai pie tiem, kā es teicu, ka mums, kā šis cilvēks teica, kāpēc jālūdz par labām lietām? Tāpēc, ka tas ir Dieva princips. Viņš saka, iaicina mani savā sirdī. Viņš teica, es nāšu kā karavies un uzvarēšu tev un piespiedīšu tev pieņemt mani. Un ar varu ievedīšu debes valstībā ar ķēdēm, ievilkšu ar kādu trosu iekšā. Iesūkšu ar sūkni. Nē. Viņš teica, ieņem mani. Pieņem mani. Pasauc mani. Kas meklēs mani, tas atradīs mani. Kas klauvēs, tam es atvēršu. Tad, ko nozīmē? Kad cilvēks vispirms un pēc tam Dievs. Ir tikai viens moments, viens princips, kad Dievs kādu meklē pats. Viņš meklē to, kas viņu pielūdz. Tāpēc, kad ir pielūksme, kad mēs dziedam Dievam šīs dziesmas, kad tu lūdz, tad, ja Dievs saka, oj, kur ir mans bērns? Kur tie mani bērni tur tā smuki dzied? Kas tur ir par dziesmiņu? Viņi man dzied slavs, viņi tic man. Jābrauc uz vents, nu kā jābrauc, nezinu, kā viņš tur lido, nezinu, kā viņš tur. Viņš nonāk šeit. Viņš saka, man patīk man bērni, es nāk pie viņiem, es atnāku savas slavas vidū. Bet viņš atnāk tad, kad mēs viņu slavējam. Par ko? Par to, ka viņš ir ar mani. Par to, ka man ir kam uzticēties. Par to, ka viņš man ir palīdzējis. Par to, ka Egils ir dziedināts. Par to, ka Gorbačevim ir bērns. Par to, ka Ilona ir dziedināta, viņa arī ir bērns. Par to, ka Vilkās, par to, ka es esmu brīva no šiem visām šīm tie pīpešu, visām lietām. Man dzīve mainījusies. Man bērni ir izauguši savādāk, nekad varēja izaugt. Vispār vairs būtu bijusi dzīve. Un te ir daudz tā, ka šeit zāle var pateikt, vispār būtu nebūtu dzīve. Bet Dievs ir varens Dievs. Un viņš ir mūsos. Viņš ir ielīdz mūsos šo te spēku, ko sauc par svēto garu. Tevi ir spēks, ko sauc par svēto garu. Un tas ir labprātīgs Dievam. Bet ir miesa, kas saka, nē, nē, nevajag, nevajag. Bet svētais gars, kas vakar kūdīgā teica, tas svētais gars, kas ir tevī, ir atvilcis tev šodien uz šejienu. Un iedomājies pat kūdīdznieks uz Ventspili. O, kas par spēku? Ievilka. Mašīnā, atkratīja šurpu, ja? Tagad sēžam atkal ko, ja? Viņš ir varens. Zini, kas ir? Viņš ir šeit. Dievkalpojums, atceries, tev jāzina ir kaut kādu tulkojumu, kaut kādu principu, tev jāzina, kas ir Dieva vārds. Un tulkojumā dievkalpojums ir nevis tā, Inese Grigoruka kalpos, nu, jā, viņš paņem mani kā mikrofonu, kā šo mikrofonu sauc? Šis rādio, bet vēl kā viņi sauc kaut kādu. Šur! Šur! Dievs ir paņēmis Inesa Grigoruka arī, nu tā patās rokās. Nu, viņam varēja roka, tāpēc šo varam paņēmt tā. Un tādā veidā tas notiek. Dievs kalpo jums tagad un man. Dievs kalpo. Un tāpēc, ka tu nāc uz šeien, lai tavu ticību uz patiesību tev palīdzētu un atbrīvot, tev jānāk uz šeien, gribot saņemt to. Un es minēšu vēl jau trešo reizi šo piemēru par Niagāras ūdenskritumu. Niagāras ūdenskritumā katru minūti nolīst 154 miljoni litru. Bet ja tu aizies uz šo te vietu ar mazu glāzīti, ar šito glāzīti, cita ir 200 Labi tam, kam ir ieliec, vai ne? Ja tu esi ar tādu glāzi, tu atnesies no šī te ūdenskrituma, kur katru minūti 254 miljonu nolīst. Tu atnesies tikai glāzi, saproti? Ja tu nāks uz draudzi ar glāzīti, tu aizies mājās ar glāzīti. Ja tu nenāks ar glāzīti, tu vispār neko neaizies. Un tā glāzīte ir tava ticība, ka Dievs tev palīdzēs, ka Dievs tev iemācīs, ka Dievs uz tevi runās, ka Dievs tev ievedīs un izvedīs. Tā ir tā ticība. Un tā ir tā, kas palīdz.
Tā ir tā, kas liek ūdenim rasties tajā akā. Tā ir tā, kas izmaina mūs. Amen. Mūsu Dieva dāvans. Tu tici, ka bērni ir Dieva dāvans? Nākamā ticība. Tā ir patiesība. Bērni ir Dieva dāvans. Uzmanīgi pret viņiem attiekties. Bet Dieva vārds saka, ka nevis tik uzmanīgi, ka neko viņiem nu viņiem tur nedrīkst neko darīt. Rīksta ir vajadzīga, ja tēvs mīl bērnu. Ja tēvs mīl bērnu, vajadzīga rīksta. Un ir viens mācītājs, kam dēls bija maziņš, un viņš tagad bija no bērna dienā mācīt šis te princips. Un vienu dienu atnāk dēls pie viņa un saka tā, tēt, tu man nemīli, kāpēc tu man nemīli? Rikam Reneram, kas pazīst tik Reneru, pēc, nu, viņš arī runā dielkalpojumus bieži. Kāpēc tu man nemīli? Kā es tev nemīlu, tas es tev mīlu? Jā, bet tu man jau divus mēnešus neesi pēris. Es neesmu bijis stūri, divus mēnešus jau. Šis tu vienkārši esi labs dēls. Jā, bet tu teici, ka tevs, mīlošs tevs, dod rīstis savam bērnam. Nu, vienkārši tu esi tāds labs jau tagad, nu. Bet bērns ir ieņēmis šo patiesību. Nu, viņš neuzskata, ka rīksti kaut kā šausmīgs slikts, jā. Halleluja, slāv tev, kungs. Es palūku, lai man atnāk slavētāji. Atnāk at slavētāji. Sarabā, sidabā, kaši sitirabā, sitidabā, ši sitīja. Sarabā, ka sitabā, ši sitirabā, sotā paša satāja. Dieva dāvans. Dieva dāvans. Šim mūsu Dieva dāvanām, šiem bērniem sākas, nākamo nedēļu sākas lielas tāds, nu, īpašs posms. Un viņiem ir vajadzīga gan Dieva svētība, gan mūsējā. Vai ne? Bet es vēlreiz, man svētās, kas liekas atgriezties. Šeit ir kāds cilvēks, kas gribētu kļūt par Dieva bērnu. Es runāju par to Dieva bērniem, un es tā kā aizgāju projām. Tu gribi kļūt par Dieva bērnu. Tas nozīmē, ka tu vienkārši kopā ar visiem noskaitīs lūkšanu, un mēs tev palīdzēsim. Atgriezties tēvu namā. Vienam grūti varbūt. Mēs brāļu māsas palīdzēsim. Tev ir tāda gribēšana kādam, kas domā, ka vajadzētu, un tev nav tā kā dūšas tagad pacelt roku, tev nav tā kā dūšas to sākt darīt. Bērni, tas nenozīmē, ka jūs atnācāt zālē, ka visiem jārunā tagad. Atnākāt apsēdoties un sēžat, jūs esat pieaugušā vietā jau. Tev vairs nespēlējās. Ja tev tomēr ir šī, ja tu jūti, ka tu negribētu šodien aiziet no šīs vietas, nebūdams Dieva bērns, tu nezini, kas tev sagaida ārpusē. Tad tu pienāc pēc tam man klāt vai Eduardam klāt, un mēs tev palīdzēsim to izdarīt. Tas nav sarežģīti. Tev nebūs viss pasaules grēki, ja noskaidrs vēl. Paskaties uz savām rokām. Pasaka, mans roku darbs ir svētīts. Manas rokas ir svētīts. Un Dievs grib izmantot manas rokas. Es tev pateicos, kungs, ka tu man esi devs rokas, un tu viņus svēti, un es tev pateicos, Dievs, ka tu man dod šo iespēju svētīt citus, ka tu gribi izmantot manas rokas, lai citiem atnāk svētība, atnāk labums, ka es esi tavs avots uz šīs zemes, es tev pateicos, un mēs svētam Jēzus Kristus vārdā savus bērnus, visus bērnus. Un tagad es gribētu palūgt, ir viena metena, varbūt ir vēl kāds, kas grib pieņemt Jēzus Kristus par savu kungu. Nāc šurp, nāc te. Kas sauc? Aija, vēlreiz es aizmirsu. Aija. Zināt, kas ir tagad, kas notiek debesīs? Eņģeļi priecājas. Jūs zināt, kā tas ir, kad bērns dzimst? Kādam, ja? Ka mēs visi priecājamies, ja? Un tur augšā saka, tur Ventspilī, aija, jāierakst dzīvības grāmatā. Viņu mēs gaidīsim mūžībā pēc tam. Un eņģeļi, tagad tev paliks klāt vien eņģeļu tūliņās, kad es uzskatīšu šo lūkšanu. Tev būs savs eņģeļs, kas tev kalpos, palīdzēs, sargās. Tu nekad nebūs vairs viena. Pat ja tev liksies, ka tu esi viena. Ja? Halleluja. Oskar atnāc, tu palīgi aizsas, visi runāja. Oskars runās vārdus, un mēs visi kopā atkārtosim, palīdzēsim Aijai. Aijai nebūs jāizstāsta visi savi notikumi un viss, kas nebūs, ja? Ja? Un
Un pēc tam tu būs, tev ir vienkārši tā, ar sirdi tu tici, ka Jēzus ir tavs, ka Jēzus ir kungs, ka Jēzus ir dzīvojis un miris un augšām cēlies. Un krusts ir tukšs, ja? Tad tu vari griezties pie viņa. Vienkārši mēs tad paliecies. Oskars, paliecies, tu atkārto tā, lai tu pati dzirdētu, un mēs arī atkārtosim, ja? Alleluja, vienkārši saka, dārgais kungs Jēzum, ienāc manā sirdī, mazgā mani, tīri mani, attīri, nu viss tā vecā, kura, ko es esmu darījusi, kur es esmu bijusi, mazgā un šķīsti. Es tev pateicos, Kristu, ka tu ienāc manā sirdī, ka tu piedod man, ka tu mazgā, un ka es esmu jauns radījums Jēzu Kristu. Es tev pateicos, Tēvs, ka es esmu jauns bērns Jēzu Kristu. Un veid mani pa saviem ceļiem, palīdz man iepazīt Tevi, iepazīt Tavu mīlestību. Es tev pateicos, kas ir Tavs bērns, Jēzu Kristu. Amen. Tā, un tagad visi paceļam rokas. Un es arī uzlikšu rokas, un mēs lūksim par to, lai viss, kas ir bijis, lai viss salūst, visas lietas. Jēzus Kristus vārdā, kungs, mēs kā draudze, ticībā uz Tavu vārdu, ka Elles vārdu draudze neuzvar. Mēs šodien ejam pret visiem tumsas spēkiem, kas ir jau savos plānos ietinuši, savos plānos jau ierakstījuši aiz dzīvi. Mēs šodien Jēzus Kristus vārdā laužam šīs pasaules likteni. Un Jēzus Kristus vārdā, kungs, mēs pastanām par aiz dzīvi, kungs, tavus likteņus, tavus plānus Jēzus vārdā, lai salūst visi vārdi, kas ir pret viņu likti, visas sazvērestības, visi lāsti, kas ir gājuši par tāju un viņas ģimeni. Jēzus Kristus vārdā, lai lūž šodien. Tā spēkā, kas mūs ir mīlējis, tā spēkā, kas mūs dara stiprus, tā spēkā, kas ir draudzēji par pamatu, ir Kristus vārdā. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tavs dēls ir dzīvs šeit uz šīs zemes, un ka viņš joprojām darbojas ar cilvēku bērniem. Mēs Tev pateicamies, un Jēzus Kristus vārdā, mēs pasūtinam aju par brīvu no šīs pilsas, šīs pasaules verdzības, no velna verdzības, mēs pasūtinam par brīvu Jēzus vārdā ar šo dienu. Mēs Tev pateicamies, Tēvs. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu esi spējīgs pacelt par to, kas par tie, kas ir miruši. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu mūs šodien iecel savā brīnišķīgajā valstībā un arī aiju. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu ar savu roku ieraksti viņas vārdu patreiz dzīvības grāmatā, ko neviens vairs nevarēs izrakstīt. Es Tev pateicos par šo iespēju, par šo noslēpumu. Jēzus vārdā. Amen. Mums ir jauna māsa. Halleluja. Vēlāk Kata tev iedos kādu grāmatu vēl. Ir viens svarīgs, vēl viena kalpošana. Divas mums ir ļoti svarīgas kalpošanas. Jā, mums ir viena svarīga kalpošana. Mums ir te pienesuma galds. To mēs nosvētīsim un mēs palūksim būt pēc tam, lai kāds... cilvēki mums palīdz sadalīt to. Ir divas svarīgas kalpošanas. Šeit ir aizlūgumi. Sanita, atnāc uz šurpu. Tagad tu lūksi, tu šodien dzirdēji vārdu. Tu zini, ka svētais gars ir tevī. Tu zini, ka pēc tavas ticības viss notiek. Un tagad tu vienkārši tu lūdz par citiem, kā par sevi. Arī par sevi te laikā lūdz, par savām lietām. Ja tev kaut kas sāp, uzliec roku kaut kur, tev sāp mugura vai kaut kas uzliec roku tur. Un lūdz. Zini, kāpēc es, ka Dieva gars ir visur? Ir, ka mēs uzliekam rokas, šoreiz pats uzliec roku, ja? Tava ticība, lai sāk strādāt. Alleluja. Kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev slavējam, Kungs, par tik daudziem brīnumiem, ko Tu esi darījis mūsu dzīves. Kungs, un mēs kā draudzi iestājāmies par katru šo cilvēku, par katru šo lūgumu, Kungs. Mēs Tev lūdzam atrisin katru šo problēmu, Kungs. Mēs Tev lūdzam, lai Tavs dziedināšais spēks nonāk, Kungs, un pieskaras katram cilvēkam, Jēzus Kristus vārdā, Kungs. Mēs atbrīvojam šo spēku, kā draudzi.
Jēzus Kristus vārdu, lai atnāk šī dziedināšana, Jēzus Kristus vārdu, lai atnāk viss, kas ir nepieciešams, Kungs, lai atnāk miers namos, lai Jēzus Kristus vārdu, atnāk šis paklausības gars par bērniem, Jēzus Kristus vārdu, lai atnāk šī mīlestība, Kungs, mēs tev lūdzam, lai atnāk šīs finanses, kas mums ir nepieciešams, Kungs, jo tu esi apsolījis, ka tu esi mūsu ganis un mums netrūks nenieka, mēs Jēzus Kristus vārdu, mēs palaižam šo vārdu vaļā, Jēzus Kristus vārdā. Ka mums netrūks nenieka, Kungs, mēs tev lūdzam, lai atnāk darbi, kam nepieciešams. Lai atnāk šie darbi, Kungs, mēs tev lūdzam pa siraba, keraba, širaba savu. Siraba, keraba, šikeraba, siti, keraba savu. Lai atnāk brīvība, Jēzus Kristus asinis no atkarībām. Jēzus Kristus vārda, lai atnāk brīvība, Jēzus Kristus vārda. Lai atnāk šī drosuma un rosuma, Jēzus Kristus vārda. Cīnīties līdz galam, Kungs, mēs tev lūdzam, lai atnāk šī drosuma. Kungs, lai atnāk šīs cīņas gars, Jēzus Kristus vārdā, keraba sidi, keraba savu, atstāt šīs vecās lietas, Kungs, piecelties un cīnīties, Jēzus Kristus vārdā, basiraba, keraba savu, siraba šī keraba sade, keraba savu. Mēs tev lūdzam, Kungs, mēs noliekam visu šīs problēmas, visu savus smagumus, visu nastu, Kungs, pie tavām kājām, Kungs, un mēs tev pateicamies, Kungs, ka šīs lūkšanas darbojas paši savā spēkā. Mēs slavējam tev, Kungs, lai ne ar spēku, ne ar varu, Kungs, bet ar tavu garu notiek visu šīs lietas, Jēzus vārdā. Amen. Sadodamies rokās. Ar bērniem sadodamies rokās. Kungs, mēs šodien lūdzam par savu zemi Latviju. Mēs lūdzam, Kungs, par savu zemi Latviju. Mēs lūdzam, Kungs, par savu zemi Latviju. Mēs lūdzam, Kungs, par zemi Latviju. Mēs lūdzam, jo mēs esam šīs zemes pīšļi, mēs esam veidot no šiem pīšļiem. Kungs, mēs tev lūdzam par Latvijas zemi. Mēs tev lūdzam par Latvijas tautu. Jēzus vārdā, Kungs, piedod mums mūsu grēkus. Un Jēzus Kristus vārdā, Kungs, mēs tiecamies pie tevis ar lūgumu, ar aizstāvniecības lūgumu. Kungs, mēs tev lūdzam, lai miers ir Latvijā. Kungs, lai Jēzus vārdā mūsu bērni var izaugt mierīgā zemē, zem mierīgām debesīm. Mēs, Kungs, piesaucam Kristus asins uz Latvijas robežām. Kungs, mēs svētam mūsu valdību, kas šodien ir. Lai viņam ir gudrība, Kungs, Jēzus vārdā no tevis. Mēs Svētis, lai tu vari darbu sirdīm. Jēzus vārdā mēs tev pateicamies tavs, ka tavs vārds ir paties. Kungs, un mēs lūdzam par valdībām un varām. Kungs, lai mēs mierīgi varētu dzīvot. Jēzus Kristus vārdā mēs saložam jebkādus ienēdnieku nodoms, jebkādas sazvērestības. Jēzus vārdā, lai tev varnā roka saskaņā ar Jesajas grāmatas 8. Nodaļu salauž visu, un mēs neuzskatām sazvērestību par sazvērestību, lai ko arī nerunātu šie mēdī, lai neko nerunātu neizdomātu politiķi. Jēzus Kristus vārdā, šī zeme Latvija būs zeme, kur cilvēki patiesies pēc mieru, viņi meklē šeit mieru, viņi meklē šeit Dievu vārdu, šī zeme būs kristīgās kultūras citadele. Kungs, mēs Tev pateicamies, Kungs, mēs Tev slavējam, ka mūsu vārdam ir spēks. Šajā visā visumā mēs Tev pateicamies, mēs lūdzam Jēzus vārdā mieru Ukrainā, mēs lūdzam Jēzus Kristus vārdā mieru Jeruzalemē, mēs lūdzam mieru šajā pasaulē Jēzus vārdā, un lai neviens sātana nodoms, Jēzus vārdā, visi šie meli, Jēzus vārdā, lai viņi iznīgs patiesības priekšā. Kungs, tu esi liels uvarens patiesības Dievs. Mēs tev lūdzam, Dievs, nostājies šajā pasaulē patiesības pusē. Un lai tavi endeļi sargā šos patiesības nesējus. Jēzus vārdā, lai kungs patiešām tā ir, ka tavi patiesības cilvēki. Kungs, lai viņu dzīvēs 1000 krīt pa vienu roku un 10 000 par otru. Kungs, bet viņi izies dzīvi šai skaujās. Mēs tev pateicamies, Tēvs, mēs tev slavējam, ka dod īpašu gudrību. Dod patiesības cilvēkiem gudrību, tiem, kas mīl patiesību, lai viņi ir brīvi šajā patiesībā. Jēzus vārdā, mēs tev pateicamies, Tēvs, ka tu esi tas, kas dziedina. Kungs, mēs šodien lūdzam, dziedini mūs, lai atnāk dziedināšana ģimenēs, lai atnāk dziedināšana attiecībās, lai atnāk dziedināšana mūsu prātos, lai atnāk dziedināšana mūsu ķermeņos. Jēzus Kristus vārdā, lai tiek dziedinātas nieres, aknas, no visādām dažādām slimībām, visi iekšējie orgāni, visas asinsritas. Jēzus Kristus vārdā mēs saistām un padzinām visus šos artrītus, visas osteochondrozes. Jēzus vārdā mēs padzinām, mēs saistām. Jēzus vārdā mēs atbrīvojam savus ķermeņus, mēs atbrīvojam savus mugurgalus. Jēzus vārdā, lai gūžas viņam pareizu stāvu, lai nesāp kājas vairāk. Jēzus vārdā, Kungs, ja mēs ejam tavus ceļus, mēs atsakamies no nepatiesības, mēs atsakamies no šīs tumšas uzbrukumiem. Jēzus vārdā, mēs ieņemam tev patiesību, tu esi mūsu dziedinājis savās brūcēs, tu tur krustā, domāji par mums, tu miri trakā nāvē, tu miri lielās sāpēs, lai mēs to nesāpētu mums, lai mēs varētu pieņemt tavu uzvaru, un mēs pieņemam šodien tavu uzvaru. Jēzus vārdā, halleluja!
šī zeme ir svētā, bez lāsiem, bez grēkā. Šī zeme ir svētā, Dievam tā ir izredzētā. Šī zeme ir svētā, bez lāsiem, bez grēkā. Šī zeme ir svētā, Dievam tā ir izredzētā. Šī zeme ir svētā, bez lāsiem, bez grēkā. Šī zeme ir svētā, jo Dievam tā ir jāaiziet, neauglīgiem stādiem sakam nokalstiem. Jauni ir viņu pretī saulē iet, burviem zilniekiem mēs saucam apmastiem. No pielūdzēju zemes jums ir jāaiziet. Lāstiem bez grēkā. Amen. Šī zeme ir svētā, jo Dievam tā ir izredzētā. Šī zeme ir svētā, bez lāstiem bez grēkā. Šī zeme ir svētā, jo Dievam tā ir izredzētā. O, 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 o. Amen. Halleluja. Mūsu zeme. Paldies Dievam. Dievam šī zeme ir izredzēta. Un jo vairāk mēs pravietojam labas lietas, pozitīvas lietas, atraisam šos vārdus par mūsu zemi. Jo svētītāk tā var būt, jo svētītāk mēs paši būsim. Halleluja. Halleluja. Šī ir tā zeme, kura dota ir man, tā araja rokas gaida. Šī ir tā zeme, kura dota ir tev, tā darītājiem smaida. Šī ir tā zeme, kura dota ir mums, tā varoņus pasaulē laidā. Ar vārdiem, kas šubulī likti, vārdiem, kas zemī auglīgu dara, Dievs svētī Latviju. Rūkšanu, kas nāk no sirds, tas sāpēs neļauj atkāpties, Dievs svētī Latviju. Ticība Latviju tauta ir likta, jo kungs tava roka vēl pacelta ir pār mūs, dārgo teviju. Šī ir tā zeme, kura dota ir man, tā araja rokas gaida. Šī ir tā zeme, kura dota ir tev, tā darītājiem smaida. Šī ir tā zeme, kura dota ir mums, tā varoņas pasaulē laidā. Ar vārdiem, kas šupali likti, vārdiem, kas zemī auglīgu dara, Dievs svētī Latviju. Ar lūkšanu, kas nāk no sirds, sāpēs neļauj atkāpties, Dievs svētī Latviju. Ticība. Ticība Latviju tauta ir likta, jo kungs tava roka vēl pacelta ir pār mūs, dārgo teviju.
Dievs svētī Latviju, mūs dārgo Teviju. Dievs svētī Latviju, mūs dārgo Teviju. Dievs svētī Latviju, mūs dārgo Teviju. Dievs svētī Latviju, mūs dārgo Teviju. Dievs svētī Latviju, mūs dārgo Teviju. Dievs svētī Latviju, mūs dārgo Teviju. Dievs svētī Latviju, dārgo Teviju. Dievs svētī Latviju, mūs dārgo Teviju. Kungs, mēs lūdzam, svētī mūsu zemi. Mēs piesaucam Tavu svētās asins par mūsu zemi, par mūsu zemes robežām, par visiem valdniekiem un varām. Kungs, mēs Tev pateicamies, ka Tava roka ir pacelta par mūsu zemi. Ka mūsu himna ir šī lūkšana, Dievs svētī Latviju, kungs, lai katru dienu, kad tas skan, lai šī Tava uzmanība ir pievērsta mūsu zemē, lai Tava aizsardzība, lai Tava eņģeļi stāv un sardzē un palīdz, kungs, dot gudrību Jēzus Kristus vārdā. Viss Dieva tauta saka, amēn. Vēl viena lieta. Es gribētu, lai mēs visi pieaugušie iznākam te koridorā, šī te ejā, katrs, nostājamies viens pret otru, nu tādās, tagad tādā, tagad tādu koridoru uztaisam, ja? Vot šitā, jā, tā kā Inga pagriežās, vot tā. Šitā viens otram pagriežamies, un bērni atnāk visi pie manis. Visi bērni pie manis atnāk. Tā. Bērni visi pie manis atnāk te. Atnāk te pie manis, tā. Atnākam visi bērni pie manis. Atnāk te pie manis, pie mācītājs atnāk te. Tā. Un tagad mēs darīsim vienu lietu. Visiem bērniem vajag svētības, ja? Sākās skola, ja? Bērnu dāzi aktīvāk sākas, ja? Vajadzēs gudrības daudz, ja? Vajadzēs neslimot, vajadzēs būt mierīgiem, paklausīgiem, kas galīgi negribas, vai ne? Un tad mīļie pieaugušie, viņiem vajag mūsu mīlestību, viņiem vajag mūsu svētību. Lai šie bērni iet, neko vēl viens puisīs, nāc šurpu, kas tas kā bija, es aizmirš, kā tev sauc, nāc šurpu, nāc te pie manis, nāc te pie manis. Bērni iet cauri, un katrs pieskaties šiem bērni, pasaka svētīts, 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 labi? Pieskaries viņam, jā? Lai viņi iet cauri svētību koridorā. Es lasīju tagad Ukrainā, ir koridori, ar kuriem izved ārā šos ievainotos un ļauj izvest, nu, nogalinātos, ka veido šos miera koridorus. Mums vajag svētību koridoru. Ja? Es jūs svētīšu un eit pa vienam cauri. Tu esi svētī. Tad Dievs tev svētī. Tad Dievs tev svētī. Eit cauri. Tad Dievs tev svētī. Tad Dievs tev svētī un palīdz. Tad Dievs tev svētī un palīdz tev. Dievs svētī. Dievs svētī. Svētī. Un es svētī. Svētīts esi. Esi svētīts. Esi svētīts. Tad tev labēksās. Esi svētīts. Es esi svētīta, Marija. Es svētīts. Jā. Jūs būs daudz svētības, bērni, šoreiz. Draudze, pirms iestājies. Un rakstīts, ka draudzi, elles, vārti neuzvar. Mūsu bērni ir ārpus Elles vārtiem. Lai Elles vārti nav nevaldi par viņiem, Jēzus vārdā. Lai gudrības un paklausības gars ir ar viņiem. Halleluja. Tas ir kā men, es labi darīju šodien. Es paklausīju Tev, Tēvs, es izdarīju visu, es atdevu svētību. Zinu, kas nozīmē, ka Tu atdevi. Dievs Tev atkal piepildīs, jauna. Tu atkal varēs atdevēt. Kurš man atnāks tagad... Pateicību pienesam, visi kungs visā devējam. Tu sniedz maizi dienišķo, nāc mēs lūdzam svētīto.